Es domāju, mēs varam dot godu Dievam, bet arī pateikt vienkārši pāris aplausiem. Paldies arī slavētājiem. Paldies, paldies, paldies. Visi tikai sācies, visi tikai sācies. Es pastāstīšu jums liecību, bet man ir jāpasaka kaut kāda viena lieta, kas man tā kā atklājās slavēšanas laikā. Un es gribētu palūgt tavas ausis, tavu dzirdi, ja? Jo es nezinu, uz ko tieši tas attiecās, uz vienu vai vairākiem cilvēkiem, bet kam ausis tas, lai dzird, ko Gars saka draudzei un tev. Cilvēku dzīvē mēdz būt notikumi, kuri periodiski atkārtojās. Un tas ir it kā gluži kā iet pa apli. Un kaut kādā apļa punktā ir ļoti liels izmisums, bezcers, salaustība, un gribas izrauties no tā ārā. Es mēģinu aprakstīt un pastāstīt tas, kā es to saredzu un sajūtu. Un liekas, ok, paiet tas grūtais posms garām. Vienalga, kas tas ir pa grūto izmisumu sāpju un bezceru pilnais posms, paiet viņš garām. Un liekas, ok, nu būs labi, nu es esmu izrāvies. Un atkal noiet, tā kā tāds apls noiet, un tu atkal esi faktiski kaut kādā ziņā tai apļa, tai pašā punktā, bet tā kā pa spirālu uz leju. Tik, nu, normāls runāju. Ok, jo es pats tā, es redzu, bet nevienmēr tu vari apstāstīt, ko tu redzi, ja? Un tas iet, un tā kā, zini, tā kā dzīve, ka iet uz apli, ja? Un kaut kas visu laiku atkārtojas un liekas, akal, kāpēc, kas ir? Un es slavēšanas laikā dzidu, un tas ir tagad tāds, es teiktu, nāves derības aplis, kas uzņem apgriezienus un galā ir nāve. Un es dzirdēju, es ticu, ka Jēzus teica, ka es šo aplu esmu sarāvs. Es šo aplu esmu sarāvs, tev nav jāiet pa to ciklu. Tev nav jābūt derībā ar nāvi. Un es tev esmu dāvājis jaunu apli, kas ir pirkstā. Tas ir? Es savēju aizmirs uzvilkt. Jā. Bet tā ir derība. Tas ir gredzens. Ja jūs atceraties līdzību, es nedramatizēju, es baidos sajaukt secību. Ja jūs atceraties līdzību par pazudušo dēlu, kaut kādā brīdī pazudušais dēls bija tēva mājās. Viss, kas bija tēva namā, viņš baudīja. Un tad viņam piegriezās, un viņš pateica, es gribu pats dzīvot savu dzīvi, dod man pienākošā mantojuma daļa. Tās nav mirs, vai ne? Bet viņš uzskata, ka tēvs ir mirs. Un viņš aiziet, viņš notriec visu naudu, nonāk līdz kādam līnim, līdz cūkām. Patiesībā zemāk. Un kaut kādā brīdī viņš nāk pie atziņas. Es neesmu vairs cienīgs, ka mans tēvs man sauc par dēlu, bet varbūt tās viņš man pieņems par kalpu. O, paldies. Wow. Un viņš ceļās un no tās cūku siles, kas ir tas apls, viena no zemākiem punktiem, ja? Zemāks pa cūku tu esi un tūvu pie nāvis. Ja? Viņš ceļās iet atpakaļ pie tēva. Un kas notiek? Tēvs viņam vēl tālu esot skrien pretī. Mīļa, šī līdzība ir pa Dievu tēvu sirdi. Un cik zemiski un kā cūkas cilvēki kaut kādos brīžos mēdz rīkoties. Amen? Arī es. Esmu tā rīkojies un nereizi vien. Bet
Tēvs skrien viņam pretī. Dēls nāk pie viņa apakaļ, lai būtu par ko? Par kalpu. Par kalpu. Tēvs izskrien viņam pretī. Labākās drēbes. Mielas trīko labākais teļ. Un pirkstā mauc ko? Gredzenu. Atjauno derību. Paklausies, ja Dievs ir tik labs, vai ir vērts slēgt derību ar cūkām un nāvi? Arī cūkām ir vajadzīga tavu un man piekrišana. Zem cūkām, jūs ziniet, bija gadījums, ka Jēzus izdzina dēmons ārā. Viņi palūdz viņam atļauj iet. Cūkas. Cūkām ir vajadzīga tava atļauja, lai sadarbotos. Sātanam ir divi galvenie uzdevumi. Numur viens, nelaist tevi pie Jēzus Kristus atziņas, pie dievbērnības. Amen. Lai tu nenoslēdz derību ar Dievu, savu ticību un kristību. Bet, ja viņš izgāžās šajā pasākumā, tad viņam uzdevums ir numur divi. Sajaukt visu tā, lai ievilk tev apakaļ cūkas derībā. Lai tas, kurš ir tēva namā, atkal nonāk cūku līmenī. Vēl viena lieta. Šorīt Salamana pamācībās izlasīja. Kādam tas ir jāsaprot. Ir Salamana pamācībās ir teikt tādu vārdu. Verks, jeb kalps, nesaprot, ja viņi māc ar vārdu. Klausies uzmanīgi. Verks vai kalps nesaprot, ja viņi māca ar vārdu. Viņš mācību gūst ar sitieniem, ar rīksti. Tā ir verga domāšana. Tā ir kalpa domāšana. Dēls. Sātans cilvēki atkal grib novest uz, līdz verga domāšanai, līdz kalpa domāšanai, līdz verga līmenim. Un tikai tad, kad viņš ir saņēmis kaut kādu rīksti, viņš varbūt sāka atkal kaut ko domāt, kad, nu, vajadzētu sakārtot dzīvi. Tu dzirdi? Esi lūdzu, atceries, ka tevi derība Dievu. Atceries, ka tevi derība Dievu. Šī derība ir pārāvusi to sasodīto apli, pa kuru Sātans vadā pēc savas programmas. Un viņš grib vadāt arī par to apli uz nāvi un iznīcību tos arī, kas ir slēguši derību ar to kungu. Bet kungs saka, neizmirst, ka tevi derība ar mani un uzvedies atbilstoši derībai. Un esi ar nevis ar vergu domāšanu, kurš sāk kustēties tikai tad, kad viņš dabo rīkstas. Kas ir rīkstas? Pārmācība. Pārmācība. Bet ļauj, lai vārds tev apgaismo, lai vārds tev iztīr, lai vārds tev izskalo. Nenocietini savu sirdi. Amen. Debes Tēvs, es gribu aizlūgt par kādiem, kungs Dievs. Es ticu, ka šis pamudinājums un atgādājums ir no Tevs. Jēzus, mūsu ir derība ar Tevi. Šī derība ir caur Tavām dārgajām asinīm. Tu izlēji savas asins, lai mēs varētu būt derībā ar Tevi. Un, Jēzus, Tu esi teicis, ka arī Tava draudze, kā cilvēka kopā, ir kā līgava. Ir kā līgava, kas ir sadarēta Kristum. Un tu tik ļoti rūpējies, lai viņa ir tīrā, baltā taisnības tērpā. Bez krunkām, bez pleķiem, bez netīrības. Un viņa, un tu esi arī tāds greizsirdīgs līgavains. Tu negribi, kad mēs tā kā ejam intīmās attiecībās ar tevi un tev pašā laikā arī citās derībās lecam iekšā. Kungs, Jēzus Kristus, lai tavs derības spēks, lai tavs asins spēks salauž katru vienu bezdievības darību Jēzus Kristus vārdā.
Kungs Dievs, lai derību ar nāvi tiek salausta Jēzus vārdā. Un Kungs Dievs, kurš labprātīgi parakstījies uz derību ar nāvi, apgaismo viņa acis, Kungs Dievs, apgaismo viņa sirdi, apgaismo viņa saprašanu, Kungs Dievs. Un pieskaries Tēvs, pieskaries tā, ka nav jautājumu, Kungs Dievs, ka cilvēks zina. Jā. Un Debes Tēvs, es tev pateicos arī par to, ka mums var būt bērnu domāšana, kad mēs skrienam pie Tēva atpakaļ. Nevis paliekam verdzības namā un verdzības derībā, jo viss ir piepildīts. Un tiešām Sātans ir sakauts un nāvs var ir uzvarēt. Paldies Tev, Kungs, par to. Palīdzi to apzināties. Palīdzi atzīt patiesību, kura dara brīvu. Un zini, labāk vienu dienu. Labāk vienu dienu tā Kunga pagalmos, nekā 1000 citur. Un varbūt Tu esi bijis 1000 dienas citur. Ej apakaļ. Ej apakaļ uz tā Kunga nam pagalmiem. Ej apakaļ uz templu, ej apakaļ uz Tēvu klēpi. Jā, mēs sasmērējamies, mēs sacūkojamies, mēs neesam pelnījuši. Mēs neesam pelnījuši, bet tas Kungs. Tā Kunga astins mums šķīsta no visas netaisnības. Bet tā Kunga astins darbojas tikai gaismā. Tikai gaismā. Ja cilvēks ir palikt tumsā un tumsas derībā, tā Jēzus asins nedarbojās. Viņas var, bet viņas nedarbojās. Debes Tēvs, es Tev lūdzu, lai mums ir drosme nest Tavā un citu priekšā lietas, kas mūs ir ievilkušas muklājā vai cūks derībā, vai mēģina to darīt. Jo nav vērts izlikties, nav vērts liekuļot. Paldies, Kungs! Esam kā uz dēlns. Jēzus vārdā. Amen. Liecība laiks. Būs vēl vārds un viss, bet jūs jau jūtat sirdē, kam jāliecina. Vai... Starp citu, jā. Labi. Ok. Nav tie, kas man pazīstat ilgāk. Nav noslēpums jums, kad es savā mūžā esmu ļoti daudz cīnījies ar lieko svaru. Citiem vārdiem sakot, esmu izplūdzis, vai ne? Pa daudz. Es esmu satriecošs, es esmu skaists, bet arī izplūdzis. Un paldies Dievam, es esmu pietiekam nobriedis, lai par to pasmaidīt kopā ar jums un pateikt, bet pagājušajā svētdienā notika vairāk brīnišķīgi notikumi, un mēs kādu no mums to piedzīvoja, un viņi beidzās savā ziņā Liepājas Jūrmalā, kaut gan ne, viņi bija vakarā arī mielasts un tā tālāk. Cenus kādreiz par to garu un plašu varēsim jums liecināt. Bet es saņēmu dāvanu pēc svētdienas, Tagad es zinu, ka tas bija tas Kungs. Viņš, tā svara lieta man ilgstoši bija. Es divreiz savā dzīvē esmu nomets pār pa 20 kilogramiem. Vienā gadījumā tie bija 23, otrā 25. Tie, kam jums nav problēmas ar lieko svaru, jūs pat neuzdrīkstaties kaut ko spriest, ko pareizi ēst un kā jums jāuzvedās. Ja? Jums nav balss tiesības. Ja? Tie, kas ir cīnījušies ar šiem lietām, ja? Tas ir kā humors, ko es jums saku. Vai ne? Un pirmdien, man Dievs, es ticu, tas bija Dievs, viņš man saka, es sākam neatpazinu. Paulu, kā tas būtu, ja tu nomestu pa 1 kilogramu nedēļā? Man pirmā reakcija bija zirgs un mūlis, ja? Kas ir kilograms nedēļā? Es esmu metis pa 5 nedēļā, ja? Un problēmas atzīstu man. Un tad runā, bet kā būtu, ja tu mest kilogramu nedēļā? Un saka, nu, tu to vari? Varu. Nākamais jautājums, Pauli, cik ir palikušas nedēļas līdz gada beigām? Jāsaskaita, es saskaitu, 14. Balss skan, tātad,
pats brīžiem, nu, tu esi tik dumšs, cik tu esi dumšs, un ar tevi jārunā, kā ar tevi jārunā. Pat cik tas esam mēs, tad neviens neapgrēkos. Es saku, tā tad, līdz gada beigām es varu nomest 14 kilogramus. Wow! Tālāk jautājums. Pauli, cik tas būtu gadā? Ej, tu nost! Wow, gadā! Kungs, man nevajag tik daudz. Mīļais cilvēks, mīļais Pauli, tev neprasa, cik tev vajag, tev prasa, cik tas būtu gadā. Nu, aptuveni 50 kilogramu. Ja? Ej, puk, vai ne? Ja? 52, 53 nedēļas atkarībā no gada garumiem, vai ne? Jā, es saku, nu 50. Ej, tu nost! Tagad balss saka man tālāk. Kāda bija tava tradicionālā problēma, Pauli? Ļoti pūlējos, ļoti centos. Neviens nezin, ko man tas maksāja, vai ne? Un viņi vispār neko nesaprot. Drus piepušķoja. Bet nu apmēram tā. Es saku, jā, kur bija problēma? Es diezgan ātri nometu, kad jau no es metu. Bet vēl ātrāk atguvu apakaļ. Un viņš saka, zini, ja tu metīsi pa kilogramam dienā, sorry, nedēļā, tad notiks divas lietas ar tevi. Pirmkārt, tu ļoti nesteidzīgi nometīsi svaru bez sāpēm, un tu to vari, bez sasprindzinājuma, bez stresa, bez nepareiz fokus. Un numur divi, tev paralēli jau kārtosies lēnā garā organisms, kuram ir nepieciešams garāks laiks, ja tu ilgstošies grēkojas, ko sēst, tu pļausi. Un man šitā te klikšķis un ienāk uzvaras apziņa man galvā. Mīļie, jums ir jāsaprot, es cīnos ar to pēdējos 15 gadus. Kur es biju ātrāk, individuālā sarunā, es atradīšu attaisnojošu versiju, ja? Bet es godinu Dievu, ka viņš ir labs. Vienmēr labs. Kas ar jums ir? Dievs ir labs. Amen. Un, kur es paliku, palīdz man? Klikšķis un 15 gadi. Šitā te, visi piepildīts. Tev nav jāiz par to jādomā, ej tālāk. Nē, man ir tās pašas formas. Saucamās bumbierīši. Baklažāns. Un baklažāna diet. Ja? Baklažāns. Un es pieeju pie Gintas, pie manas sievas, un es saku, Gintā, visi beidzies. Jums ir jāsaprot, ka tad, kad tu cīnies ar lieko svaru, un es domāju, daudz to saprot, tur ir ļoti depresīvi momenti, tur ir ļoti smagi, tur ir līdz pat dzīvot negribas. Ja? Kāds zina, par ko es runāju? Kārnie stāvēt mierā, ja? Slēdē. Ja? Ja? Un es pie viņas piesaku, es saku, Gintā, manī ir iekšā ienākusi tāda pārliecība, visi beidzies. Es jūtos, kā jau man būtu tik un tik kilogrami. Es redzu sevi, kā man tā ir. Un cilvēki, kas uz mani skatās, tu esi palicis stīvāks. Es zinu. Bet realitātē es esmu tikai 1 kilogramu nomets šo nedēļu. Ok? Slava Dievam. Un tagad turpinājums. Es izstāstīju šo liecību Lainai, Gintai un Mārtiņam. Otrdien pie manis atnāk brālis Guntis. Gunti, tu esi? Pamāja roka. Kur viņš ir? Man vajag aizgāja. Ok. Pie kafijas galda sēžam vienkārši sadraudzību. Un, protams, mēs nekad nešķiramies, ja neesam aizlūguši viens po otru, nopravietojuši un tā tālāk. Normāla prakse vajadzētu tā visiem. Ja? Kā pēc neveiklumam pāri, kaut gan pasaka, es esi svētīts. Ja? Un viņš sāk rullēt sev raksturīgā stilā. Un pēkšņi viņš saka, mīļais Devas Tēvs, es tev pateicos, ka Pauls ir pieteicis karu miesas verdzībai, ka viņš staigā uzvarētāja apziņā un ka tā lieta jau ir piepildīta un viņš ir brīvs. Apakšējā žokļa daļa man izripo, atsitās pret galdu, atsitās pret grīdu un no piektā stāv lejā. Ok.
Un es pagriežos, es gandrīz pārtraucu viņu lūkšanā, jo viņš vēl tur vēl lūdz lietas, kas man nebija tik aktuālas. Cīņas, cīņas, uzvara, uzvara man interesē, ja? Un es viņam saku, Gonti, nē, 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 nav pat vērts, tu taču neko nezināji. Ko? Tu taču nezināji par manu svaru lietu, kas bija dienu iepriekš, vai ne? Viņš saka, nē, es teicu, a kā tu zināji, nu, muļķīgi, naivais, sirsnīgais jautājums, kā tu zināji? Viņš teica, es to redzēju. Es teicu, kā tu var redzēt uzvaras apziņu? Paprasiet to Gunti, man nav atbildes, labprāt, paprasiet viņam. Un, mīļa, tā bija dāvana. Tā bija dāvana. Tā bija dāvana. Tā bija ticības dāvana. Tā ir ticības dāvana, ka tu pats nevari, un tev tā bija ticības dāvana. Es zinu, ka es zinu, viss tas ir piepildīts, ja? Jā, Dievs ir man iedevis gudrību, man ir jāpieturās pie plāna, un jaungadā, ja es būšu salaidis visu dēlī, prasīsiet no manas atglāt. Tu saki, Pauli, tev ir jāatkāpjās, ja? Tev liecība bija nepaties, ja? Bet pirmā nedēļa ir slāvā Dievam, ok? Ja? Ei, tu nostāvi. Kāpēc es to stāstu? Es jums to stāstu, ka viņš pateica man vēl vienu lietu. Viņš teica, un tā ir ar daudzām lietām. Vai ar naudu, vai ar laulību, vai ar ko sakārto soli pa solim. Un pēkšņi tas būs grandios rezultāts. Jo parasti tas mans fokus bija, ja nav mazāk pa 5-10 kg, tad nav vērts sākt kustēties. Tas nestrādā ilgtermiņā, vai ne? Nu, varbūt ir labāks formulas, bet man uzrunāja tā, un man iedāvināja šo dāvanu, un viss piepildīts. Un es esmu ļoti slaids. Jā, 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 amēs, slavi, jā. Lūdzu, liecības tālāk. Labrīt. Labrīt. Sēdēju šeit, un iekšēji man saka, ej un liecini, ārēji man teica, sēdi un klusē. Nu, es uzvarēju, atnāca arī Inta. Un es esmu atkal šeit. Sākšu īsu un kompaktu, mēģināšu. Slavināšanas laikā man atnāca divas tādas ļoti svarīgas atziņas. Un iekšē bija tas, kas te notiek, un man it kā nebija balss, un es varu dziedēt. No kur tu biji visu laiku? Es biju Grobiņas baznīcā, es biju Akmens baznīcā, es biju tur. Viņš teica, bet tu sēdēji pie manas šķirsta, es esmu augšām cēlies. Es esmu dzīves Dievs, es esmu šeit un tagad. Tā bija viena atziņa. Slavu Dievam! Slāva Dievam! Un tad es redzēju tādu, kas maina, un es esmu moderns Dievs, un tāpēc es esmu ar šīm dziesmām. Un otra lieta, kas pie manas atnāca, bija par cilvēkiem. Es kādas dienas pārdzīvoju, ka es ilgi biju turējusi sevī tādu noklusējumu, satiekoties ar vienu konkrētu cilvēku. Es ļoti bieži dzirdēju nievas, skaudību, noniecināšanu, bet tā kā šis cilvēks darīja savu darbu labu, man liekas, nu, es pacietīšos, es paklusēšu, es neko neteikšu, es neko nerakstīšu. Un tad tajā liktenīgajā piekdienā tas cilvēks uzkāpa laikam uz manas pēdējās varžats, kas man pacietības mērs bija pilns. Un es sestdien pēc savas grēksūdzes piekdienas vakarā un savas sarunas ar Dievu uzrakstīju šim cilvēkam īziņu, kad klau, nu beidz visu laiku man kāpt uz varžacīm. Un pēc tam šajā nedēļā bija, kā tu tā varēji, kā tu varēji tā pateikt. Un šodien slavināšanā man nāca šī atbilde, kad nāks un ies cilvēki tavā dzīvē, bet tev tagad ir brāļi un māsas,
ar ko kopā viņi ies tuvāk man, bet ļauj viņiem iet. Tas bija divas lietas, bet ir vēl. Tātad svētdien es piedzīvoju. Jā, ļoti grandiozu savas dzīves pavērsienu. Man bija ūdens kristības, un es piedzīvoju to, ka cilvēki man var dāvināt savu laiku vienkārši man, neprasot par to naudu, neko negribot pretīm, vienkārši to dāvāja man. Un es atnācu mājās, es parasti vienmēr esmu tāda, kas saka bērniem, ko darīt, kā darīt, un es kontrolēju procesu. Un man meita gribēja cept pīrādziņus tajā dienā, un viņa bija dusmīga, kad es tik ilgi čammājos un neesmu mājās. Un tad es atnācu un es dzirdēju kopš svētdienas rīta, un prātā ir divas, nu jau trīs lietas. Lēnprātība, pazemība un mīlestība. Un teica, tagad apsēdies un es kalps savai meitai. Prasi, kā tu viņai var palīdzēt. Ļau viņai darīt. Un es sēdēju un teicu, ko es tev var palīdzēt. Un viņa teica, bet mamma, tu ceps. Es teicu, nē, meita, es esmu tagad. Tev palīgs. Nu labi, tad griez sīpols un es sagriez sīpols. Viņa teica, kāpēc tu raudi? Es teicu, ir daudz iemeslu, viens no tiem sīpols ule. Un tad es teicu, ko tev vēl es varu palīdzēt? Un viņa teica, sarīvēju sieru. Un es sarīvēju sieru. Un tad es teicu, ko es tev vēl varu palīdzēt? Viņa teica, es pāri jau tikšu galā. Un redz, cik man labi sanāk. Un tad es sajūtu, ka man ir pēkšņi vēlme pilnīgi mainīt savu parakstu, kas man ir bijis gadiem ilgi. Un es sēdēju, praktizēju. Un jā, tā ir vēl viena lieta. Tad pirmdien es braucu uz darbu. Domāju, kaut kāds vienkārši sviests notiek un tas nevar būt. Un tad man iekšēja balss saka, paskaties pa labi. Vara vīksta. Labi. Tātad tu esi. Tu esi. Un es aizgāju darbu, un atkal, ka man likās, man vajag cīnīties, man vajag pārliecināt, mēs esam saliedēta komanda, jā, mēs varam, mēs tagad pabeigsim ceļus termiņos. Un paklusē, pazemība, lēnprātība. Nevajag tiesāt viņus. Un es paklausīju. Un otrdien tas pats. Un trešdien es pamostos. Man nav balss. Man sāp auss. Es neko nevaru sajust. Man ir drausmīgi slikti. Un man blakus saka, nu, un kur tad ir tavs dievs? Es saku, pārviens, tik slikti. Vienkārši liec man mierā. Un saka, novērtē. Novērtē tās lietas, ko tu ikdienā nenovērtēji. Bija man svarīgi diplomi, karjera, statusi, slava, zemes, arī nauda, ko es esmu sasniegusi. Tāpat laikā es nenovērtēju tās ikdienas lietas, kā ir tad, kad var staigāt, kad nesāp, kad var dzirdēt, kad var just. Un tad es tās novērtēju. Vienu pēc otras un pateicos klusībā Dievam. Un pēdējā lieta, ko es gribu šeit šodien pateikt, bija lūdz un tev taps dots. Un man bija ļoti slikti un es sapratu, ka es reāli
Nevaru. Man nebija 10 gadu bijis temperatūra. 38 grādi. Man likās, un šodien laikam man jā, viss ir beidzies, un man jāmirst, un man ir tik šausmīgi slikti. Bet, ja tā ir Dievs lēmis, nu, tad vismaz es esmu piedzīvojusi bez nosacījuma mīlestību un Jēzus ienākšanu manā dzīvē. Un man zvana vīrs, un parasti ir bijis tā, kad vīrs aizbrauc, viņam ir Rīgas darbi, un es palieku, un tad vadu saimniecību šeit. Un es saku, vīrs, man ir drausmīgi slikti. Es nevaru piecelties. Viņš teica, labi, es braukšu pie tevis. Tā bija pirmā reize pa 5 gadiem, kad vīrs savas lietas atstāja, un viņš atbrauc pie manis. Vairāk man nav ko teikt. Paldies visiem! Labrīt, man ir uz mēnesi iekavējies atstāsts par Awakening Europe. Bija tāds pasākums maziņš Rīgā, kur bija nedaudz cilvēku no visas Latvijas un pasaules. Un tad, kad par to pasākumu izstāstīju šeit, es pieņēmu, ka es ļoti gribētu to braukt, jo tas iekrīt manā dzimšanas dienā. Un tā var tikt vaļā no svinēšanas radpulka. Bet nu, es īstenībā gribēju, lai rada arī uz to dodās, bet nu, katram bija savs plāns. Un mēs visu ļoti viegli sakārtojam, kad ir atstāt, kur meitu, un mēs ar Evī dodamies, jo par to izstāstīja Zana un Mārtiņš, un jābrauc. Aizbraucam, un arēnā Rīga pasākums grandios, un jau uz nometni mēs devāmies, tā ka mēs nezinājām, kas tai nometnē būs, tev uz turieni. Wow, tur būs, nu es pat nezinu, nebija tādas cerības, ka es gaidītu gaismas vai zibeņas vai ko, bet nu tur būs, un jau viņš jau arēnā, un tur, kas vēl teica, ka tur ir visi baigi labie džeki, un nu tur būs ko redzēt. Nu, mēs aizbraucam, un pirmā vakarā nenormāla vilšanās. Pie sevīm es sāku jau kurnēt, man liekas jau vidusdaļā, bet tas pasākums bija tā, ka notiek liels koncerts, un koncerta vidū saka, ja tev ir, ja tev aiztaisiet acis, un ja tev tās lietas pacel roku, nu es paceļu roku, ja tu esi pacēlis roku, tad piecelies kājās. Nu, roku es pacēlu, nu, neviens pazīstams apkārt nav izņemot tevī. Es piecelies kājās. Ja tu piecelies kājās, tad nāc priekšā uz pie skatuves. Un tajā brīdī, nu, labi, es piecelies, nu, ejam pie skatuves, un pa laimes neesmu vienīgais. Tur ļoti daudz tādu cilvēku. Un pie tās skatuves, saprot, opaķā, man te nevajadzēja nākt. Jo tas bija domāts cilvēkiem, ja es pareizi sapratu, kas vēl nav arī, ja es pazīstam. Un es tā stāvu, pļēns, es kaut ko nošāvu greizi, laikam es nesapratu tulkojumā, bet uz tiem jautājumiem, un es nevaru vairs atgriezt apkaļ, kas tie bija pa jautājumiem, bet es aizgāju, un par mums aizlūdzu priekšā, un tā, nu, daudz cilvēku sapratīs, ir tā, ka pludiņš tā, nu, tā kā katlam vāciņš paceļās un aiztaisās, un man tā katlam vāciņš paceļās, bet ļoti nedaudz tā kā gaļus izlaižu, un tad ir... Viss tas process turpinās to, kad jūs bijāt šeit, visi, un jūs to esiet sapratuši, un dodieties uz teltu, un tur par jums aizlūks, un tur būs tāda maz grāmatiņa, ko darīt tālāk. Pie manīm jau, es taču zinu, ko darīt tālāk. Nu, labi, es aiziešu pēc tās grāmatiņas, es aiziešu pēc grāmatiņas, un tai teltī notiek lieta, ka cilvēki pirmo reizi aizlūdz, un es biju nometnē, es redzu, ka cilvēks viens nokrīt zemē, otrs cilvēks nokrīt zemē. Skaidra lieta, ka tā notiekās, un arī pēc visu šī es izēju ārā, un man nepatika tas pasākums. Mēs braucam mājās, un man nepatika tas pasākums. Tur viss bija tik grandiozi, un man nepatika. Un nākamā rītā mēs, nu, plāns ir plāns, mēs dodamies atkal uz to arēnu, un ir vēl grandiozāks, es teikšu, šovs. Un man nepatika tas pasākums, un mēs pēc tās rītas sesijas ar Evī burkšķam, nu jau abi, nu es vairāk. Bet ir pusdien pārtraukums, un kaut kā vienu brīdi man iešaujos galvā, nu, mēs tā kā gaitenī, jo pēc tā pasākuma izjums, saka, Evi, aizlūdzam, tā nevar būt.
Zana teica, ka tas tik kruta, un Mārtiņš teica, ka tik kruta, un kaut kas neštiem, un visiem ir reāls prieks, un mēs burkšķam, nu, un, nu, tā tas nevar būt, un mēs tagad noburkšķam, un, nu, un arī betā izlūdzam, un ir pusdienas pārtraukums, un mēs, es zināju, kur ir tuvākais veikals, tur netālu, mēs aizjām veikals, protams, nestrādā jau kāds vairākas mēnešas, mēs nākam apakaļ, ja bija pusdienu pārtraukums, un varbūt, bet tas nebija iemesls, un pēkšņi sākās tās lietas, bija, restīvi, bija arēnā Rīga, notika slavināšana, un blakus bija uzceltas telts, kur notika tā kā praktiskās nodarbības, un tajā praktiskā nodarbībā mēs ieejam pie telts, viena telts ir krieviski runājušiem, viena latviski runājušiem, mēs izvēlamies vieglāko variantu, un tur tulko Mārtiņš, un ir tāda lieta, kad tiek runāts par to, ja kādam kaut kas sāp, un ja kādam kaut kas sāp, nu, piecelieties kājās, skaidra lieta, es zinu, jau es to visu esmu redzējis, nu, es pieceļos kājās, tāpēc, ka es zinu, ka sāp, un tajā brīdī, saprot, nevajadzēja, bet es piecēlos, nu, redzēt, kas piecēlās kājās, pa viņiem vajag aizlūkt. Ziniet, ka nē, ir tāda situācija. Un, bet piecēlēs vairāk jau nevar apsēsties. Un pa manīm aizlūdz, un tā aizlūkšana ir man sāpēs to brīdi kājas, un tagad aizlūdz blakus stāvoši, un nu, nesāp, un tagad prasa, nu kā ir. Es pakustinu vienu, nesāp, un tā otra vēl sāp. Un tā pamācība tāda, tad aizlūdziet, nu, turpiniet aizlūkt, un aizlūdz, un man tagad uz to brīdi abas nesāp. Un to neērti, kad es pakustinu, bet es nevaru saprast, man sāp viņu vai nesāp, un tāda tā kā, nu, kad jums pasaka, nedomājiet tikai par sarkano krāsu, tad jūs domājat tikai par sarkano krāsu, un es domāju, labi, es iziešu ārā, es telcu, es iziešu paskriet, un jo tad es zināšu, man sāp vai nesāp, es iziešu paskriet, viņi tiešām nesāp kājas, un kad es atnāku apakaļ, tie cilvēki, pa kuriem aizlūdz, viņi jau liecina, un tad... Nu, es stāvu, man smaids līdz ausīm, man burkšķēšana ir pārgājusi, un tajā brīdī tad bija priekšā, aicināja tos, kam tikko tā teikt, pārgāja burkšķēšana, un es gāju un liecināju, un tad notika tajā teltī tā, kad nu, tad aizlūdzam vēl par tiem, kam vēl ir, un tajā brīdī es gāju aizlūgt par vēl vienu cilvēku, un bija tie cilvēki, kas atnākt aizlūgt. Ja man likās, kad es esmu iedrošināts, tad es stāvēju blakus tādiem cilvēkiem, kas aizlūdz ar tādu dedzību. Es nekad nebiju redzējis, kad par cilvēku, par kuru mēs aizlūdzām, viņiem nebija kājas garums vienāds. Un tie džeki, kas aizlūdz, viņi saka, mums jāaizlūdz, lai kājas vienāds. Un viņi lūdz par to, ka kājām jābūt vienādām, un tāda dedzība, es vienkārši... Es baudīju no tā un mācījos. Un tas viss ilgākā laika posmā, kad, nu, kad tik daudz mācīties. Un tad mēs gājām uz to vēl vienu pasākumu, kas ir akal iekšā. Un jau, nu, jau bez burkšķēšanas. Jau mēs jau visu patīk, zin, cik forši ir pasākumā. Un mēs ieejam iekšā un tai pasākumā aicina, kad... nesiet kūtri, ejiet ielās un slavējiet, tāpēc, ka jums ir tāds uzdevums kā draudzē, mums kā draudzē ir uzdevums iet un stāstīt un nebūt kūtriem. Un visi ir tik forši, bet mēs esam kūtri un mēs tā paskatāmies, bet nu tā, un mums bija it kā vakarā vēl plāna un tā, un mēs braucam mājās, mēs tā kā nosvīstam, bet it kā plāni jau bija pirms tam, un kad tu iesēdies mašīnā, tad jūtās tāda bišķi nodevības sajūta, ka es tas kūtrais, tikko man bija tāds. Un mēs aizbraucam mājās, un mēs zinām, ka tur cilvēkiem bija šiltīts, ka viņi iet uz imantu, ka viņi iet, kur tik vēl neapkārt, un daudz cilvēki. Un tu sē, un tajā mašīnā visu laiku tāds, nu jā, bet tas it kā bija jau sarunāts, un tā, un mēs aizbraucam mājās, un tas aicinājums bija izplatiet to vēsti. Mēs aizbraucam mājās un tā kā ēdam pusdienas tā, un pēkšņi mums Dievs pastēlē, mums ir kam izplatīt vēstu, tā ir Evijas mamma. Viņai ir jautājumi,
Viņi sāk uzdot jautājumus, nevis mēs bažamies virsū, jo man likās tā. Un viņi sāk uzdot jautājumus, nu, ko te jūs tur dzirdējāt? Un kā tā? Un mēs, nu, tas ir tā, un tas ir tā. Un viņi saka, jā, bet jā, ir vēl tādi jautājumi, kaut kā tādi. Un pēkšņi saprot, ka man jāsaka, ka es tālāk nevaru atbildēt, jo es īsti nezinu. Bet es atceros, tad, kad mēs runājam ar Paulu, Pauls man atsūtīja, tā kā man tie bija mājasdarbi, izlas Bībelē pantu, ir jautājums, un Bībelē ir pantos, ir atbildes, tev tikai jāizlas. Es viņai visu tās atrodu e-pastā un aizsūtu viņai, un mēs norunājam visu pusdienu par to, gan par Dievu vārdu, gan kad ir, bet ir taču dažādas ticības. Nē, tā nav, jo mēs to zinām. Un tas viss, un tad bija tā, ka mēs vakarā, mums jau bija ieplānot tā, man dzimšanas dienas svinības, tās tā kā bija ar radiem sarunāts, kur un kā, un mēs aizbraucam, un kad, teiksim tā, Dievs ir tik labs, ka viņš mūs tā kā tādu jēlu mazu olu, tā redzi, tu biji tajā pasākumā, redzi, tu to, bet tu varēji aizbraukt mājās un pastāst, nevis tu gāji un tā kā, nu, naču, es tev izstāstīšu līdās, bet, nu, tu zini, izstā, nu, es tev lūdzu padomu izstāst, un mēs to sēžam tādam lielām acīm, wow, cik pret mums maigi, ja citreiz ir tās tie stāsti, kad ir tā, ka caur durvīm izbrauc buldzers un ko, bet te tā maigi atnāk, man tikai tā un tā, tad likās, wow, tādā mīļā veidā, jo es visu laiku varbūt esmu gaidījis, ka tādā brutālā veidā, bet nē, tādā mīļā, mīļa pret manī, mīļa pret visu un tā, un tā novērtē. Un tad ir tas, ko šodien slavēšanas laikā es sapratu, ka man viss iet caur sporta kontekstu, un ja droši, ka būtu rakstīta Bībele, tur būtu citi termini izmantot. Un, bet to rakstīja tie, lai saprastu. Un tad, kad ir šī kontekstā, kad ir, mēs esam kā rezervas spēlētāji hokejā, mēs sēžam aiz borta, mums stāv aizmugurē mūsu treneris lielais. Un viņš jau pateiks, kad mēs esam gatavi iet uz laukumu, lai vai nu cīnītos brutāli. Acīm redzot, nu, es esmu tikai ceturtā maiņā, māka džekiem spļaut, un man treneris saka, tu vēl neesi gatavs uz laukumu. Un tāpēc ir tā mīļa un maiga. Un tā. Nu, tas ir tādas divas lietas, kas ir sagājušas kopā, un slavu Dievam, ka tāda, nu, liela pasākuma kā Viking Europe. Un jā, Inta atgādināja, nebeidzās ar Viking Europe Rīgā. Priekš mums beidzās mājās. Mēs atbraucam mājās, un kamēr mēs braucam mājās, ir tā, ka meitai ir uzzīmēts taurenīts. Viking Europe varēja bērnus apkrāsot. Un mēs pēdējā rītā paņēmām Martu līdzās, un Martai uzzīmēja taurenītu uz sejas. Mēs pēc rīta mums bija izlemts, lai gatavoties pirmais skolas dienai, mēs braucam atpakaļ un nepaliekam ilgāk un atbraucam mājās un taurenītas nu, uz sejas. Un mums ir plāns, kamēr Evī vēl izdarīs lietas, mēs ar Martu dodamies dušā, lai atmazgātu taurenītu, un to mēs ejam dušā. Un Martai šampūns stāv ārpusē, un mums ir liels, liels spogulis, tāds, tā kā, nu, kā divi ekrāni, bija spogulis kā divi ekrāni. Un tajā brīdī Marta saka, tēti, padom man šampūnu. Un tas, ja tas šampūns būtu iešpusē, es būtu tusējies tuvu tam spogulim. Un tik līdz ieeja dušā, tā krīt, viss tas spogulis vienkārši krīt lejā. Un es saprotu, ir divas izvēles, vai nu pieturēt spogulu, vai nu pieturēt Martu. Un pa laimi es pieturu Martu, nevis spogulu, ja es nebūtu noturēt. Un tas spogulis uzsprāga mūsu vannas istabā. Un mēs stāvam vannas istabā, it kā dušā, starp mums, starp sprākstošu spoguli ir, nu, tā kā tas aizkariņš. Un mums nekas, bet bija flīzes, bija, tas spogulis bija nogriezis flīzēm gabalu, podu bija iedragājis tā nedaudz, un mēs vienkārši stāvam, un mums nav nekas. Un tad ir process, kā mēs tikām ārā no stikliem, bet tad, saprotu, Marta ejam un aizlūdzam un pasakamies par to, ka mēs esam, nu, tā. Un tas ir tā, kad mūs kā jaunos kristieši, cik ļoti sargā Dievs, cik ļoti vienkārši. Kad tā, kad tas spogulis varēja sprākt un es viņu varēju ķert, vai tur apakšā citreiz bija, ka Marta maziņa, tad tur mazais podiņš tā,
Nu, tā bija visa vannas istaba, kas vienkārši uzsprāga ar stikliem, un mums nekas, mums vienkārši nekas. Nu, slavu Dievu, un tā beidzās mums ar Viking Euro mājās, bet mēs par to pateicāmies. Es vienkārši padalīšos vienu iespēdā, kas bija slavēšanas laikā. Es redzēju tādu tā kā audeklu, tā kā no vilnas, tā kā velts, bet ar tādiem caurumiem. Un, tā sajūta tāda, ka kāds skatās uz to audeklu kā uz savu dzīvi, un tos caurumus redz kā tādus defektus vai kaut ko arī, kas visu laiku atkārtojās, tur kaut kāds raksts veidojās, kaut kāds paterns. Un tā balsa skan tāda, ka mums nav ne jausmas, cik ļoti Dievs ir spējīgs to defektu. Viņš pat neizskatās slikti, bet jūt, ka tu skatoties to, redzi to kā kaut ko, tā kā defektu. Bet tev nav ne jausmas, cik Dievs to var pārvērst par kaut ko skaistu. Tā kā tava dzīve ir Dieva rokās, viņa ir meistara rokās. Un nekas, kas ir noticis, nav tāds līdz galam slikts, tas gals būs ļoti labs. Labdien! Lai Jēzus Kristus jūs svētī! Amen! Es nolasīšu vienu vārdu. Nākamajā naktī tas kungs viņam piestājās un sacīja, esi drošs, kā tur par mani es liecinājis Jeruzālēmē, tā tev jāliecina arī Romā. Mēs esam liecinieki. Protams, mums ir liels cīņas liecināt, kā jau te teica, tad visādi dēmonu vārdu pienāk ausīs un čukst, un uzbrukumi ir arī pirms liecināšanas brālim, kā tur spoguls krīt, pēc tam viņš dabūja godību no Jēzus Kristu, un sātās nezin, kā atmaksāt, viņš paņem tā atmaksā. Mani visādi arī uzbrukumi bijuši ir, un spindzeles skoduši ir, un caur tuvākiem cilvēkiem uzbrukumi, ka man jāiet liecināt. Bet Jēzus ir labs, un viņš vienmēr labs. Mums jāiet tā skola cauri, diemžēl. Es jau no sākuma domāju, ka sāk pirmos ceļus iet, kā zīdainis, domāju, ka būs viss okei. Nē, es taču iegāju. Viņa valstībā savā mugursolam, mugursom, viņš man atbrīvoja no viss tā, bet tā mugursom tomēr man velkās līdz. Es to negribu atdot Dievam, un to negribu atdot. Bet viņš man māca un vada. Viņš man saka, nošķiries no pasaules, tā es tev pieņemšu. Es uzdo jautājumu, kā nošķirties, tā man kā jau vārdā rakstīs, ja aiziet uz šīs pasaules projām. Lai viņi nedraudzētos. Lai gaitā es sapratu, jā, man šī pasaulē jādzīvo, bet man nevajag piesieties tām lietām, kas ir pasaulē, kas ir mīļs, ne tā viss jāatšķirās. Mums ir daudz, kas mīļš, un tas ir jāatbrīvo. Un to tikai Jēzus var atbrīvot, es viņam lūdzu, un viņš atbrīvo, tad nāk pārbaudījumi, eksāmeni, vai tu esi to izturējis. Tā man ir bijis. Kamēr es 100% esmu no tā brīvs. Un kā brālis teica, par riņķi iet, mēs brīžiem ejam pa to riņķi. Un lēnām esam iesūkti no tā šaurā ceļa, plašajā ceļā. Un tur arī mums jābūt uzmanīgi, es staigāju garā, lai ļaunais mums netiek klāt. Es tādu mazu liecību pateikšu pa sevīm. Te lūkšanās bija, es jau stāstīju ceturtdien, ka man vajadzēja jāpastrādā bijā kuvaldu, lielo āmuru veseru, kāds 10-15 reizes pasit un nopsihoju un gāju istabā. Man sirds sāks strauji sisties un tā tālāk un tā tālāk. Bet to izdarīju. Tam man bija jāiztīra noliktavu. Noliktavu mani bēniņi. Tur visādi dzeluši ir. Es uzēju uz bēniņiem, spaiņiem jau gatavs nes lejā. Paskatos, saķer galvu, novetu spaiņas ir lejā. Es tēvs to nevar izdarīt. Zvanu dēlam, dēls man. Pasaka, labi, rītā atnākšu. Nu, labi, kas man cita atliek? Kā mēs nesīsim, ko darīsim? Viņš saka,
paņem divus brusus garos, sešmetrīgos, tev tur mētājas skārts vecais, sasit viņus galos uz burrus un uzstājas tādu laiviņu. Un uz otro stāvu uzliec uz lūku. To izdarīja, atbrauc dēls, to izdarījām, mašīna jau dabūjā piekam un viss izdarīja. Bet tas ir Dieva kārtojums. Es nekā ar savu spēku nevarēju. Es jau jūtos jauns, kā 20-gadīgs, 30-gadīgs, bet tā mies. Jā, un par to lieko svaru arī. Es te mēnesi strādāju pilsētā, sāku strādāt. Par to mēnesi es nokritos 3 kilo. Bet tagad bija atvaļinājums mēnesis. Aha, tieši tā, viss tas atnāca atpakaļ, bet miesi tik indīgi, tik prasīgi, tik kārīgi, jā. Un es sev ievēroju, ka es beidzu, aizgāju atvaļinājumu, beidzu strādāt, un es ievēroju sev, ka es pie tā vecu, ka viens sēž gandrīz vai, ka nav ko darīt. Skatos televizoru. Kaut ko vajag pēst. Un es arī, kā brālis teica, es atdevu Dievam to. Bet es ticu, ka viņš atbrīvos, tāpēc, ka, nu, 16 gadu atpakaļ viņš man atbrīvo no smēķēšanas. Un es iekritu citā grāvī. Es sāku rīt. Tāpēc, ka līdz tam 10 gadus bomžojos, biju badā. Un iekrit citā grāvī. Un kā jau bija 120 kilo, sēja kurps. Un tā es tikai sapratu, ka es mani normu pārpa normu. Bet pēc tam, jā, kaut kā ar to kustēšanu, strādāšanu, žirafu strādāju, tur daudz vajadzēja kustēties, tā es aizgāju līdz 100. Nu, es ceru, ka pa šo laiku, te, pa 7 gadiem, neteikšu pa 7, bet pa to gadu laikā es daudz nokritīšos. Vienīgais, ja lūdzu Dievs, lai nedod to garu, lai viņš atņem to garu rīšanas. Slava Jēzum! Slava Jēzum! Amen! Paldies, jā! Labdien! Labdien! Mani Aro cīnās. Ko tu te teiksi? Tur jau tāda sīkuma. Bet gribas pateikt, sātans saka, tu stāv klus, neko nestāst labā. Bet es domāju, nu, tā es nekad nepateikšu. Es jau te velkās, bet es pateikšu. Lai arī sīki darbi, bet tie ir Dieva darbi. Un tātad, jūs jau zināt, manam bērnam čulenais kolīts, un tur ir nekontrolējami tie, nu, izejas vēdara, ka tur tā ir, kad ap amperiem jāstaigā un visādīgi. Bet tagad jau no 17. septembra katru rītu pats pamostās savus pampers, viss gulta savus, viss savus. Ar šorīt viņš nepamodās. Viņš viss apkakājies, viss, viņš saka, nakts pa ilga bija. Nu, pa ilgu gulēja, nu, nepamodās. Un es tagad sāku domāt, redz, kā ir. Bet mēs mūžīgi slavējam to kungu, kad slautam kungam, kad katru rītu, kad viss ir, nu, forši savs. Katreiz pateicamies, un es viņam viņš tā arī. Un tagad man salikās, es to liecību neteicu, kungs teica, tu man, kā saka, nenesi manu darbu un šeit tev un lūdzu, un tāpēc viņš ir apkakājies. Un tāpēc vien jau jāsaka ir slautam kungam. Un vēl, nu, kamēr viņš bija maziņš, viņam interesē, nu, kamēr viņš datoru nepazina, viņam interesē instrumenti, viss kaut kas bija izārdīts, izskrūvēts, un vienreiz bija tā, kad kaut kas nokrīt. Mēs skatāmies, viņam skrūgriezis rokā, un spogulis bija pie sienas pieskrūvēts, viņš atskrūvē un nokrita, un palika vesels tas spogulis. Un neuzkrita stāvus, neuz kāju pirkstiem, nekas, nu, nu,
Nu, baigi viss tā foršs, slavu tam kungam. Un vēl vienreiz virtuvē mēs sēžam un dzirdam istabā tāds troksnes, tā ka būtu kāds vieglo mašīnu ieskrējis tur iekšā. Es domāju, kas tad nu ir? Aizējam. Un tā jau ir, kad viņam bija kaut kas jādabū no skapja, viņš vilka. Mums vietas maz, vēl uz skapja visi salikts, smaguma centrs augšā. Viņš uzgāza sev visu to skapi. Viss tur stīkli izbira, bet veseli palika. Un bija uz šujmašīnas galdu uzkritis tā, kad viņš tur apakšā palika. Es vēl nofotografēju. Un tas viss bija 1. aprīlī. Nu, tāds aprīļa joks. Un redz, kā ir tas kungs visu laiku sargā viņu. Un, nu, kur tik viņš nav bijis, es tā tagad neiedziļināšos, bet daudz tādu variantu pa dzīvi bijis, kad tā paspēja nobildēt, pēc tam parāda cilvēku brīnās, kā tā var. Viņš, kad nestaigāja vēl, viņš vispār vēl sāka staigāt, viņš pa krēslu uzkāpa uz sekciju, tur tādu, un rāpo tur. Un viņam taču hemi pareizi vienu pusi vispār nestrādā, tur, cik tur vajag, lai nokrist. Bet es vēl paspēju nofotografēt, un tad tikai gāju viņam palīgā. O, tas jāiemuž, un vienmēr es paspēju visu izdarīt. Nu, nekad viņš tā nav nokritis, pirms nenobildē. Paspēju iemūžināt. Slavu tam kungam! Labrīt vēlreiz visiem! Nu jā, tā kā es esmu savā ziņā tāds tā kā autodidakts, ja zinu, kas tas tāds ir vai ne, tad mēģināšu, nu tā atkal pārstāstīt beidzamos notikumus. Tātad, jā, labrīt, Dvēseles dziednīcā. Paldies par pagājušās svētdienas liecībām Gunas un Zanes liecībām, jā. Nu jā, vai Ahelē papēdz? Man taču nē, ar man taču nekas tāds nenotiks. Nu, tas ir kā sarkasms. Izrādās, esmu tāds pats cilvēks kā visi. Runāšu alegorijās, autodidakts, garīgajās lietās. Ir dažādi veidi aboliņš. Man ļoti patīk staigāt basām kājām par asu. Visvairāk man patīk tas baltais zālāja aboliņš. Taču esmu trifolium hybridum L, tulkojumā bastarda aboliņš. Līdz šim esmu bijis vienkārši tas pirmais, bez aboliņa, nu, bastards. Iegūglēju šķērmu palika izlasot termina izskaidrojumu, taču tas bija tik precīzs, tieši un nekļūdīgs. Protams, novecojies gan. Zinu, angļiem šis ir ļoti plaši pielietots noniedzinājumu vārds sarunvalodā. Lai man piedod, ka jau skolas laikā bija jāsāk melot par sevi, par saviem vecākiem, nu, jūs jau zināt, sovietu laikā kā bija. Klases priekšā bija jāstāst par savu ģimeni, par vecākiem, ko katrs dara un tā. Nu, dzīve vecāku bārens, negluži, daļēji, bet būs jau labi. Kā no sevis dabūt laukā šo burtisko sajūtu? Ja skatāmies pēc baznīcas dogmām, jā, patiešām esmu bastards. Man jāpiedod sev, mammai, donoram, tēvam, ka esmu šajā pasaulē. Pieņemu, ka man ir šajā dzīvē kaut kas paredzēts caur šo negribēto, nevajadzīgo, tukšo. Skaists, piepildīts pozitīvs, patiesis, bez tūkšuma. Paldies par iepriekšējā dievkalpojuma tematu. Tas aizķēra pa īstam. Un man vienalga, ko kāds par manām sovietēm padomās. Ceru, ka lielais tēdz būs man kā minimums labs patēvs. Saku to pazemībā. Ļaušu, lai manu tūkšumu piepildi ar labu. Cerams, kristīgām vērtībām. Paldies! Evi! Jā, šitas te... Es nezinu, vai jūs visi sapratāt, kas nu pat notika. Es ceru, ka jā. Es šodien Evija pa tevi ļoti īpaši aizlūdzu. Un es teicu, Dievs, tu esi tik labs. Tu gribi piepildīt cilvēks. Es tev lūdzu, izdara kaut ko īpašu Evija dzīvē. Un, zini, viņš tev būs labs tēvs un nepatēvs, ok?
es ļoti novērtēju, ko tu pasaki. Viss, kas tev jāpasaka, tēvs, es eju pie tevi caur tavu dēlu Jēzus Kristu. Un tu man adoptē, un mēs visi esam adoptēti, un mēs visi esam bāreņi, bijuši. Un šī ir tava diena, šī ir tava izvēle. Un es zinu, ka Dievs darbojās pie tevs. Un jau pateikt, Jēzu, šeit es esmu. Es gribu startēt. Amen? Tu nepaņēms. Tas, kas pie tevs darbojās, tas ir paties. Viņš ir uzticams. Es tev pastāstīšu vienu liecību, un tad vienkārši visiem, bet jūs padomu, bet īpaši tev, nu, draudzīgs devums tas ir, bet bonus. Tevis dēļ, lai citi tiek svētīti. Āfrikā bija kāds ciemats, un tur cilvēki bija sākuši ticēt Jēzum Kristum. Ar vecākiem bez vairums no viņiem bija bāreņi. Kāpēc briesmīgais dēmoniskais pilsoņu karš? Un Āfrikā jūs ziniet, kāds tas ir. Bet viņi bija atvēruši savu sirdi Jēzum Kristum un mācījās kopā ar viņu dzīvot. Bet tā problēma bija tā, ka tajā ciematā, tajā apgabalā karš plosījās. Un tur Āfrika ir Āfrika, ja? Jūs varat parunāt ar cilvēkiem. Ja? Te nosit vienu cilvēku, tas ir visās ziņās, tur izkauj ciemata, tas nekur neparādās. Ja? Un tur bija aizbraukus, kā viņai bija vārds, vai nu tā bija, labi, kāda starpība, vien misionāri. Un viņa aizbrauc uz to ciematu, un ir vakars, un tur plosās tās afrikāņu lauvas, nacionālās revolucionāru vienības. Un tie cilvēki atnāk pie tās misionāras un saka, paklausies mīļā. Blaks ir izkauts ciemats. Tur ir izkauts ciemats, tur ir izkauts ciemats, tur. Nu, viņi nāk pēc mums. Bet mums ir baili tikai no vienas lietas. Mums ir baili, viņi darot tā, kad viņi atnākot, un ja tu atsakies no Jēzus Kristus, tev atstāja dzīvi. Un mums ir baili, ka mēs nodosim Jēzus Kristu. Mums nav baili par nāvu, tā, bet mums ir baili, ka to baili un nāvas iespēdā mēs nodosim Jēzus Kristu. Un viņa, un saprotiet, tas ir priekšvakars, ka tev nogriezīs galvu. Saprot, tur jau dzird, ka tuvojās, ja? Un viņa stāv tā misionāra, un saprot, viņa apzinās, viņa rīt brauc projām. Viņa brauc projām, bet viņus visticamāk, kā arī vēlāk notika, visus izskāva tā kā lops, ja? Bet tai vakarā to neviens nezinā. Un viņa teica, Dievs, labāk pasaka man kaut ko, ko es varu šitiem cilvēkiem iedot. Man vajag viņiem iedot kādu cerību. Viss, cik es esmu, tas ir, viss ir, te ir. Viņas izkāva nākamā rītā. Viņa izdzīvoja tikai vienu nakti. Ja faktiski pēc stundām atnāca un izkāva viņas. Ja? Un viņa atcerē, un Dievs viņai atgādināja stāstu, un Dievs viņai atgādināja stāstu, kad, ko tēvs viņai bērnībā bija teicis, kad viņa arī teica, tēti, es baidos, ka es nodošu Dievu, tēti, es baidos, ka es nodošu Dievu. Un tēvs viņai bija pastāstījis bērnībā tādu lietu, viņš šis meitiņu, kad tu dodies vilcienā, ot braucienu, tu dodies braucienā. Kad tu pēc biļeti? Kad tev tiek biļeti? Nu, pirms paša brauciena. Vai? Pirms paša brauciena tu iegādājies biļeti, tu uzrādi konduktoram un tu var doties braucienā. Un tu neuztraucies par to, jo tev ir biļeti tieši pirms brauciena. Un viņš pateica, tā sieviete pateica tiem afrikāņiem, jums tēvs iedos žēlastību, viņš ir uzticams. Un viņš iedos jums to žēlastību izturēt pa Jēzus Kristu katrā vienā brīdī, kad jums tas būs vajadzīgs. Lai kādā ceļojumā jūs arī nedotos. Un zini, daudz cilvēki baidās doties ceļā ar Jēzu Kristu, jo viņi baidās, ka viņi būs neusticami. Redzi,
lieta nav par to, vai es un tu būsim uzticami. Runa ir, ka viņš ir uzticams. Amen. Un viņš neuzticamos sliktos, vājos un tā tālāk padara pa taisniem, uzticamiem un nelokāmiem. Amen. Tāpēc es katram vienam, tas būtu Evijs vai kāds cits, uzticies, pasaka Dievam, es braukšu Jēzu ar tevi, es braukšu Jēzu ar tevi, es mans konduktors, esi mans pavadons, mēs visi esam vienā vilcienā, mēs iekāpām dažādās pieturās, pēc laika, amen, amen, kā piekšā, un citi palīdzēs, lai tev neizgrūž ārā, lai tev neizmet ārā, amen. Es izdarīšu tā. Es palūkšu jums visiem nolikt galvas un aizvērt acis. Lūdzu. Visiem. Es jūs ļoti lūdzu. Vienkārši visi nolieciet galvas un aizveriet acis. Es arī jau esmu to izdarījis. Un es īpaši gribu dot iespēju neiesprintā veidā tiem, kas nekad nav iekāpuši Jēzus vilcienā. Es vadīšu tevi kādā lūkšanā, kas ir starta lūkšana. Ja tu viņai piekrīti, tu vari sekot un atkārtot viņu sirdī, vārdos vienalga. Bet tu pasaki Dievam, ja es ticu, es gribu startēt un tā tālāk. Šī ir tava iespēja. Un tas īpaši es saku uz tiem, kas nekad nav pieņēmuši šo lēmumu. Un tu, kungs, man liec savus vārdus manā mutē, lai es varu vadīt. Dievs Tēvs, es nāku pie Tevs caur Tavu dēlu Jēzus Kristu. Jo Tavs dēls Jēzus ir teicis, ka neviens netiek pie Tēva kā vien caur viņu. Jēzu, tu esi durvis. Esi arī manas durvis. Es tev atzīstu, es tev apliecinu. Es ticu, ka tu nomieri par mani. Ne tikai par maniem grēkiem, bet arī, lai es būtu tēvu pieņemts. Es tev pateicos, Jēzu, ka tu atklāji, ka Dievs ir labs tēvs. Un es gribu, lai man ir labs tēvs. Kungs, es tev lūdzu, aizpildi manī katru vienu tukšumu, caurumu, kas ir radies citu vainas dēļ vai manas vainas dēļ. Tas nav svarīgi. Svarīgi ir tas, ka es gribu būt kopā ar tevi un startēt. Jēzu, es aicinu tev savā sirdī. Es aicinu tev savā dzīvē. Brauksim tālāk kopā. Un es gribu tev uzticēties. Un es ticu, ka tu esi dzīvs un augšām cēlies. Piepildi man ar jauno, paņem prom smacējošo, nospiedošo, tukšo, iznīcinošo, visu nejēdzīgo. Piepildi man ar jaunu dzīvi, ar jaunu startu, ar jaunu dzīvību, ar jaunu garu. Es nezinu kā, bet tu, kungs, zini. Es gribu un es tev uzticos. Un es gribu braukt kopā ar pārējiem. Vilcienā, kas saucās Debes Express. Jēzus vārdā. Amen. Ja kāds no sirds lūdza, tad zini, ja tu no sirds lūdzi, tad Dievs tev no sirds piedod. Viņš tev attaisno. Tā ir dāvana. Tā ir dāvana. Dāvanas vienkārši pieņem. Dāvanas vienkārši pieņem. Amen. Dāvanas nenopelna. Dāvanas pieņem. Un saki, ja tu sirdī ticēsi un ar savu mutu apliecinās. Ja? Mēs atgriežamies no grēkiem. Mēs sākam ticēt uz Jēzus Kristu.
mēs pasakām, Jēzus ir mans glābējs, un viņš arī ir arī mans kungs. Un tad apliecinām to arī ūdens kristību. Kas tic un top kristīts, top glābts. Ja kāds šodien pieņēma šo lēmumu, droši apliecināt to, pasakiet to mums, pasakiet to, grib iznāc priekšā, grib pienāc slepenībā, ja? Bet pasakiet to. Un ja kāds nav izdarījis šo lēmumu, tad un kaut kā šīs lūkšanas laikā svārstījās vai kā, tik un tā pienāc parunāties. Sarunāts? Ok? Ines, lūdzu. Labrīt. Man būs īsi. Man ir 6-gadīgs Marks, kurš neiet uz sēdienas skolu, nepakom līdz šim. Un tā kā jūs te visi stāstījāt savas liecības, viņš ļoti, ļoti klausējās. Un viņš man tagad saka, beigās tu izēji pastāst par to Alni. Kaut kādu laiku apakaļ bija Alnis ieblandījies Liepājā. Jā, un tur, kur mēs dzīvojam arī, mums ir tā, ka, lai mēs aiziet līdz mašīnai, mums ir privāta māja, un mēs ielu vispār neredzam līdz brīdim, ka mēs jau esam uz ielas. Un mēs ejam, un pēkšņi tas, mēs pieejam pie mašīnas, un pēkšņi Alnis iet mums, un viņš tā skrien riktīgi, nu tā, tur, kur mēs tikko bijām gājuši. Un mēs skatāmies, un tas šoks ir tik liels, kad liekas filmēt, kliekt kaut ko, nezinu, viņš aizskrien projām. Es zvanu vīram, saku uzmini, kas pa mūsu ieliet. Un viņš tur lapsa, un es saku, nē, nu Alnis, nu reāli Alnis iet. Un es arī tā kā Markam teicu, nu tā, ka mēs bijām pasargāti, ja mēs par dažas sekundes, nu tā kā, citā laikā, tad mēs reāli būtu saskrējušies, mēs vienkārši nevaram fiziski redzēt. Nu, nav gluži tā, ka iziet un skatās, vai šodien nenāk kāds šeit. Alņa lielumā. jā, tas par to, ka mēs esam sargāti. Un pēc tam bija interesanti, jo es tajā lielā šokā īstenībā, es tagad, ka viņš man teica, lai es paliecinu, es atceros, ka es pazaudēju mašīnas dokumentus. Un tā ir uzņēmuma leasing mašīna un tā, un pēc tam viņi ļoti ātri atradās. Un es braucu, un es toreiz tieši domāju, sevīs tur tajā CSDD, cik tie maksā, varbūt vieglāk ir, nu, tā kā atjaunot vai kā. Un cik man tam cilvēkam būtu jādod arī par to dokumentu atrašanu un noziņošanu. Bet toreiz man bija riktīgi sirdī tā, ka neskaties to, cik tas maksā, bet vienkārši no svētīt to cilvēku ar to, kas tev sirdī. Bet stāsts par to, kāpēc es iznācu priekšā, ir, kad es ļoti priecājos, ka viņš klausījās tajā, ko jūs stāstījāt, un ka viņš man stūma priekšā tā kā šī liecība par to, ka viņš man saka, ka mēs 10 minūtes, tā kā tur, bet tas jau bija sekundes jautājums, bet jums tas ir jāuztur tā, ka Marks mēģināja kaut ko pateikt, un tāpēc es riktīgi pazemīgi jums to stāstu. Paldies! Būs labi, būs ļoti labi. Īpašā notikuma sērija nav beigusies. Es zinu, ka ir vēl kādam ko liecināt un slavu Dievam par to. Bet gribu, lai Dievvārdu spēks darbojas. Gribas kopā ar jums. Un, tūlīt tas kopā izdarīsim vienu lietu, ko vajadzētu darīt katru reizi. Nopietni, labi. Ok. Es biju domājis jums nolasīt Salmu pamācības 35, bet lūdzu uzlieciet Salmanu pamācības 30. nodaļu 4. un 5. pantu. 34. un 5. pants. Salmanu pamācības 30. 30. Wow. Izlasam, jā? Kas dodas augšu pret debesīm? Ir mums pareizi rakstiet, jā? Kas dodas augšu pret debesīm un atkal nokāp lejā? Kas satver vēju savās rokās?
Kas saista ūdeņus, pārsegdams tos ar cietu pārklāju? Kas ir stingri nopamatojusi visus pasaules galus? Kā sauc viņu un kā sauc viņa dēlu? Vai tu to zini? Apbrīnojam rakstiet, vai ne? Kā sauc viņu un kā sauc viņa dēlu? Jūs nefascinējat, cik Dievs tieši uzdod jautājumus? Cik tieši viņš ieliek mūsu stūrī? Jā. Pozitīvā veidā. Neiedzen, bet, ok, ko teiks par to? Kas valda pār vējiem? Kas sasalda ezers un upes? Kas ir pasaules pamats iedibinājis? Kā viņš sauc? Un kā sauc viņa dēlu? Vai tu to zini? O, Dievs, tas ir Dievs tēvs, Dievs dēls un Dievs svētais gars, un viņa dēla vārds ir Jēzus Kristus. Piektais pāns. Kopā lūdzu. Visi Dieva vārdi ir šķīstuma caurstrāvoti, viņš ir vairoks tiem, kas uz viņu paļaujās. Un tagad pateiksim tā. Mēs pateiksim, visi Dieva vārdi šķīst un caustrāvot. Viņš ir mans vairoks, un es uz viņu paļaujos. Varam tā sarunāt? Viņš ir mans vairoks, un es uz viņu paļaujos. Protams, ja tu to nedari, tad tu vari paklusēt, bet ja tu gribi uz viņu paļauties un teikt, viņš ir mans vairoks, tad ja? Ok. 3, 4. Visi Dieva vārdi ir šķīstuma caurstrāvoti. Viņš ir mans vairoks, un es uz viņu paļaujos. Viss kārtībā. Otrā rakstvieta. Tad, kad tiek pausta patiesība, atraisās patiesības spēks, atraisās patiesības svaidījums, viņš ļoti spēcīgi tagad te darbojas. Pirmā Pētera, piedošana, Ebrejiem 4, 12 un 13. Vēl viena lieta kopā pateiksim. Šito varam runāt tā, kā viņš ir, ja? Ebrejiem 4, 12, 13, ja? 3, 4. Jo Dieva vārds ir dzīvs un spēcīgs un asāks par katru abās pusēs griezīgu zobenu un spiežas dziļi iekšā, līdz kamēr pāršķir dvēseli un garu, locekļus un smadzenes, un ir domu un sirds prātu tiesnesis, un nav radījuma, kas viņa priekšā apslēpts, bet viss ir atsegts un atklāts viņa acīm. Viņām mēs dosim norēķinu. Dievs, es tev pateicos, ka tavs vārds ir abējās pusēs griezīgs zobens. Es tev lūdzu, kungs, lai viņš dziļi spiežās iekšā mūsu sirdīs, mūsu smadzenēs, locekļos. Nē, šis zobens nenodarīs tev pāri. Nē, šis zobens tev neievainos. Viņš atdalīs un saliks visu pa plauktiņiem. Viņš viss, kas ir sapinies kopā, saliks pa sākumu sastāvdaļā. Pēkšņi viss saliksies. Pēkšņi viss būs skaidrs. Pēkšņi tev apspīdēs gaisma. Tu būsi svētīts. Tu sāksi redzēt, tavs acis būs svaidīts ar acis svaidāmām zālēm. Tas kungs izlies savu gaismu, savu žēlstību. Un zini, tā kunga dzīvība ir viņa vārdā. Tā kunga gars ir viņa vārdā. Un mums ir dzīvība caur to. Paldies tev, debes tēvs. Paldies tev, kungs, Dievs, par tavu vārdu. Par šo vārdu, kur tu sūtīji uz zemes. Dievs sūtīja savu vārdu uz zemes, kas pieņēma cilvēku izskatu, miesu un asins. Viņa vārds ir Jēzus Kristus. Paldies, kungs. Paldies tev, kungs.
apspīdi un darbojas īpašā veidā caur savu vārdu. Jēzus vārdā, amēn. Wow. Super. Edgars man reizēm prasa, ierakstot dievkalpojumu. Kāds ir dievkalpojumu? Viņš man katreiz to prasa. Nosaukums un vai nevar īsāk? Un tad es ritīgi esmu sācis piedomāt. Es neesmu laimīgs, ka man jāsīsina, jā, bet man reizēm dievkalpojumu nosaukumā ir trīs teikumi. Piekrītu, jā. Bet šīs dienas dievkalpojums ir par secību un kārtību Dieva valstībā. Par secību un kārtību Dieva valstībā. Par secību un kārtību Dieva valstībā. Mīļie, Dieva valstībā ir savu lietu secība. Dieva valstībā ir savu lietu kārtība. Un tā mēs ļoti bieži, kā cilvēki, mēģinam atcerieties to mācītāju, kurš zāģēja tos dēļus, kuras stāstīja, un tad pirmajā, kā saka, tas dēļus ir tik garš, un nākamajā jau tik, bet zini, Dievs ir pateicis, kā lietas notiek, un tur nekas nemainās. Amen? Amen. Nepieliec neko Dieva vārdiem un neņem arī nost, vai ne? Lai tas dēļus ir tāds, kāds viņam ir jābūt, jo tikai tad visa celtne sanāks atbilstoši iecerētajam projektam, vai ne? Mēs arī Dieva valstībā nevaram izdot paši savus mērus lietas. Un ļoti bieži vien vairāk cilvēku sludinot, mācot Bībeli, saka, mīļie, mums ir jāpārstāj runāt pasakas, folkloru, izdomājumus un pieņēmumus un atgriezties pie vienkāršā patiesā, pie pirmā plāna, pie master plāna, kā Dievs bija iecerējis. Ja? Un pārbaudiet, kas jums tiek sludināts, pārbaudiet, kas jums tiek mācīts, neesiet kūtri un slinki, pārliecināties, vai tas atbilst saskaņā ar Dievu vārdu, vai ne? Un lūdziet arī Dievam izpratni. Mēs pagājušo reizi apstājāmies pie tādas rakstvietas, kā, jūs zināt, mēs pa Dievu valstību ļoti mācāmies un skatāmies, un iepriekšējā reizē mēs palikām pie 1. Pētera, 2. Nodaļas no 4. Līdz 9. Pantam. Ja? Un tur man ļoti mamma palīdzēja, vēl joprojām slavu Dievam par tevi un paldies, atceries, kā es pinos tulkojumā varētu teikt, ja? Man pazuda vārdi. Bet tur bija tādas piecas lietas, mīļie, secīgi nosprausts. Ja? Ko Pēters saka, ejiet pie viņa, kā pie dzīva akmens. Kas ir dzīvais akmens, pamata akmens? Jēzus Kristus, ejiet pie viņa. Numur viens, ejiet pie viņa. Numur divi, uzceliet no sevs pašiem, kā no dzīviem akmeņiem. Templi, namu, Dievam. Tālāk, trešā lieta, kad tu esi aizgājis pie Jēzus, uzcēlis sev, topiet svēti. Ja? Pieaudziet svētdzīvē, nošķirieties Dievam. Un tālāk, kad tu esi svēts, tad Dievam arī pienes upurs, kas nesīs auguļus, un tālāk liecina par Dievu varenajiem darbiem. Piecas lietas, vai ne? Viens, div, trīs, četri, pieci, vai ne? Tik vienkārši. Un šodien gribās tos noslēpumus, kas šajā rakstvietā ir drusciņi turpināt un atsvaidzināt. Tāpēc ejam uz 1. Pētera 2. Nodaļu un turiet priekšā to pagaidām no 4. Līdz 9. Pantam, jo mēs pabeidzām iepriekšo reizi ar šo rakstvietu, vai ne? Bet tas nekas, ja tu nebija, tu būsi svētīts. Pēters saka tā, ejiet pie viņa kā pie dzīva akmens. Vai nav kaut kur, teiksim tā, kāds saka, ejiet tā otrā personā. Kā būtu pirmā personā, ja persona runāt? Ej? Eju. Ok, es gribēju pat, labi, latviešu valodu problēmas man. Ko Jēzus teica? Pēters saka, ejiet pie viņa. Jēzus saka, nāciet pie manis. Mīļais, tev un man ir jāiet pie viņa. Neviens nevar izdarīt to tavā vietā.
Neviens tev nevar pienest, ne lūkšanā var pienest, bet lēmums iet pie Jēzus ir absolūti individuāls un unikāls. Amen? Amen. Un Jēzus saka, nāciet pie mans. Pēters saka, ejiet pie viņa. Pēters nesaka, nāciet pie mans, es jums palīdzēšu. Viņš saka, ejiet pie viņa. Jēzus saka, nāciet pie manis. Pēters pareizi saka. Tālāk Pēters saka, uzciliet. Ja? Jēzus saka, nāciet pie manis. Pirmais iemesls, kāpēc cilvēki iet pie Jēzus, ir, lai saņemtu atvieglojumu. Par ko? Par grēkiem, par grēku nastām, smagumiem. Viņš teica, nāciet pie manis, es jūs gribu atvieglināt. Dieva griba ir atvieglināt. Ja? Un tad viņš saka, kad es jūs esmu atvieglinājis, lai jums atkal nebūtu tas smagum jūks visu, viņš teica, ir kaut kam jānāk vietā. Ņemiet mani jūgu. O, Jēzus, es jau zināju, ka te ir kāds triks, vai ne? Tu teici, lai es eju pie tevs, tu man noņems vienu jūgu un uzliks citu jūgu. Jēzus saka, tā ir taisnība, bet ir viena atšķirība. Mans jūgs ir viegls un patīkams. O, točna, es tik gadus esmu bijis, un es tevi īsti nezinu, vai nu tev ir jāuzticās. Ja? Tālāk, Jēzus saka, ka tu uzņemies mani jūgu, ka tas sāc mācīties no manis. Divas lietas. Es esmu no sirds lēnprātīgs un pazemīgs. Pirmās divas lietas faktiski patiešām, ko Dievs māc, ir pazemība un lēnprātība. Vakar mēs kuldīgā dzirējām, o, mums jau ir 10 gadi, pamatos viss sakārtots un tā. Un daudzajā ziņā tā jau arī ir. Bet zini, reizēm cilvēki ienāk draudzē vai pie Dieva, Ar savu mugursomu, kā Jānis teica, un tur ir savas enciklopēdijas, savas grāmatas. Un viņš saka, vienkārši iztukšo savu somu, izmet ārā savas grāmatas. Es tev iemācīšu divas lietas. Es pazemīgs un es lēnprātīgs. Nopietni! Tas ir, Jēza, tu, do es? Ja? Nu, kamēr tu esi es, tad mums būs grūti, vai ne, sastrādāties. Bet, ja es saku, mācies pazemību un lēnprātību. Kāpēc? Ja es pasaku, pirmais noslēpums. Dievs stājās lepniem pretī. Es tev mīlu, bet abam nepatīk tēvam. Ja tu gribi Dievu valstībā kaut kā kustēties, tev jābūt pazemīgam un lēnprātīgam. Es tā jau nav man prasība. Ja? Es jau pats viņu dabūju piepildīt. Līdz pat krusta nāvē. Kas tad tev? Ja? Jūs saprotiet? Ok. Nu, es padomāšu, ne? Nu, padomā. Jā. Tālāk. Cik viņš ir labs? Cik viņš ir labs? Vienmēr labs. Labi, es jūs daudz netramdīšu. Jā, es saku tā. Klausies. Tad, kad tu atnāks pie manis, un tagad tu sāks no manas mācīties. Kas būs pirmā lieta, ko tu atradīsi? Liela māja, paaugstinājums darbā, žodziņš, ilgi kārotais, sunīts. Nē, atvieglojums tavai dvēselē. Priekš, ka man atvieglojums dvēselē, man vajag pilnīgi. Ja? Tu atradīsi atvieglojums savai dvēselē. Relax. Šalom. Miers. Beidzot. Amen. Amen. O, kungs, es cerēju kaut ko lielāku. Nopietni, viss pasaules zelts un sudrabs un miljoni nav tik dārgi kā Dieva miers. Amen. Amen. Tā kunga dienā zelts un sudrabs nepalīdz, bet viņa miers gan. Jūs atradīsiet, un tas ir rakstīts Mateja 11, 28, 30, vienkārši pierakstiet, lai jūs zināt, ka es to nedzējoju pats no sevis. Mateja 11, 28, 30. Ok, tālāk. Skaties. Lūkas 6, 47, 49. Tā izlasam. Lūkas
6. Lūdzu, es tev ļoti lūdzu, ievēro secību, pazemīgi lūdzu. Lūdzu, visu laiku secība, kārtība, paga, man pateic, ko darīt, man pateic pa punktiem, viss kārtībā. Lūkas 6, 47, līdz 49. Ik viens, kas pie manis nāk, kāds bija aicinājums? Ejiet pie Jēzus, Jēzus saka, nāciet pie manis. Un Jēzus saka, ik viens, kas pie manis nāk, un manus vārdus dzird un dara, es jums rādīšu, kam viņš ir līdzināms. Tas ir līdzināms cilvēkam, kas ēka celdams dziļi raka, pamats likus klīns, kad nu plūdi nāca, tad ūdeņi lauzās uz ēku, bet nespēja to kustināt, jo tā bija celts uz klīns. Atcerieties, mācījāmies par noripojušo akmeni uz zemi, kad Dievam daudz nevajag, un tas kļuva par kalnu un klīntu, kas piepildīja visu zemi. Mums ir, kur būvēt. Klīns ir liela, visiem pietiks vietas. Amen? Amen! Tiem, kas nezina reliģisko terminu amen, tad tas nozīmē, ka es patiesi tam tā piekrītu, vai tas patiesi tā arī ir. Tā kā, ja tu nepiekrīti, nesaka amen. Amen? Amen. Ok. Wow. Tā. Es paskaidrošu. Tas ir mans izpausums no personības, ja, jo es atradu sev tai kungā, bet pilnībā nepazūdu. Ja. Ik viens, kas pie manis nāk un manas vārdu dzird un dara, es jums rādīšu, kam viņš ir līdzināms. Tas ir līdzināms cilvēkam, kas ēka celdams dziļi raku un pamats likus klīns. Kad nu plūdi nāca, tad ūdeņi lauzās uz ēku, bet nespēja to kustināt, jo tā bija celts uz klīns proti Kristus. 49. Bet kas dzird un nedara, tas ir līdzināms cilvēkam, kas ēka taisīja uz zemes, bet bez pamata. Un kad ūdeņi tajā lauzās virsū, tad ēka tūdeļ sagruva un šīs ēkas gašanās bija liela. Skaties, kad pirmā problēma ir vispār cilvēku dabot pie Jēzus Kristus. Nu tā, vienkārši sakot. Nu, labi, pa visiem izlūdzam, izgavējam, izraudamies, par citu lūdzam un gavējam nedēļu, pa citu gadiem un liekas, kad, ja? Ok, kungs zina visu. Tad viņš nāk pie Jēzus Kristus, parādās nākamā problēma. Jāsāk tas Jēzus dzirdēt, ja? Labi, kā dzirdēt viņa balss, kā dzirdēt viņa balss? Nu, protams, pirmais ir Dieva vārds. Tu taču viņa dzirdi katru svētdienu, katru vēl nezin ko, un pilns ar Dieva vārdu. Un tad parādās jauna problēma. Labi, es esmu aizgājis pie Jēzus. Es viņam sācis dzirdēt. Ko jūs vēl no manis gribat? Es sēžu svētdienās dievkalpojumā, es dziedu dziesmas. Es tā drusciņu tā, nu, tā pakacinu, vai ne? Mēs, vai ne? Un tad viņš saka, ko tu, Jēzus, vēl no manis grib? Lai tu sāc darīt to, ko tu esi sadzirdējis no manis. Amen? Guns liecības gadījumā tas bija. Ejo, atslābst, paim alā. Lai meita tagad ir komandieris, apmēram, vai ne? Viņai bija izvēle pateikt, nē, es esmu visu savu apzinīgo dzīvi. Un ah, un tūlīt jūs redzēsiet, oh, ja? Un viņi pasaka, tā, kungs, ko tu man pirmā vietu mācīja? Pazemība, lēnprātība. Ja bērns tev būs komandieris, tam ir kaut kāda saistība tavā dzīvē, ka tu varētu būt pazemīgs un lēnprātīgs. O, jā. Un viņa izvēlas paklausīt Jēzus vārnam. Amen, amen. Un baudz svētīgi rezultāti. Un viņš taču teica, es taču teicu, ka es tev atvieglināšu. Un ka tas darbojās. Tas darbojās, tas darbojās. Ja? Slavu Dievu. Kad tu sāc dzirdēt Jēzus Kristus balss un tu sāci darīt, tad tu sāc celt. Darīšana ir celšana. Darīšana ir celšana. Darīšana ir celšana. Kā celšana? Jā, bet zini, pirmā lieta, ko Dievs uzceļ, ir tavs paša nams. Mans paša nams. Citi saka, es iešu pie Dievu, man nebūs vairs privātās dzīves, es kļūšu pa sektantu, vai ne?
un kļūšu dīvains tiem tur. Kam? Nu, tiem tur. Kam? Nu, tu. Tāds esi, vai ne? Ā, paldies. Un, ja, bet es tik no tā izvēlos ar tev draudzēties, ja? Klausies. Dievs saka, es esmu klints. Es gribu, lai tu savu nāmu, savu ģimenes nāmu, savu dzīves nāmu cēl uz manas klints. Un tad plūdi. Un es to gribu nevis tāpēc, ka man ir ļauns aprēķins, ka vēlāk dividendes noslauks no tevi, bet tāpēc, kad muļķīti nāks plūdi, viņi nāks. Tāpēc, ka ir lietas, kuras ir nosprausts. Bet tie plūdi tevi neķers. Lūk, kas ir 100% iemesls, kāpēc es gribu, lai tu būvē uz klints, lai tu cel. Pēters saka, ejiet pie Jēzus Kristus. Otrā lieta, ko viņš saka, un uzceliet. Jēzus saka, nāciet pie manis, sāciet mani dzirdēt, tad, kad jūs dzirdat, jūs mācaties, un kad jūs mācaties, jūs sākat to pielietot praksē, un vau, sākās celšanas process. Tas nav sarežģīti, vai ne? Nav sarežģīti, un tomēr reizēm tas ir bijis gadiem ilgi apslēpts. Pasaki, viena lieta ir nākt pie Jēzus, otra lieta ir iemācīties viņu saklausīt, trešā lieta ir sākt darīt to, ko viņš saka. Varenas lietas notiek, Dievam daudz nevajag, Dievam daudz nevajag. Tikai viss vai neko? Bet, piemēram, kas sakustināja reizēm notikums? Viena maza liecība, maza dziesma, nometies uz ceļiem, un neviens nemetās kungs uz ceļiem. Nometies uz ceļiem. Kāpēc, kungs, tu gribi, lai es nometos uz ceļiem? Tas izskatās muļķīgi, neviens nav nometies uz ceļiem. Nometies uz ceļiem! Neviens nemetās. Es uzrunāju tevi. Nu, tā bļaušana nebija Dieva, tas bija mans dramatizējums, vai ne? Viņš negrūž tev uz ceļiem. Priecīgu, labprātīgu, padevīgu, upuru Dievs grib. Pienes sev pašu kā upuri. Ok, es esmu atvērts, un es zemojos. Un tu nokrīt uz ceļiem. Vienalga, cik tas stulba vai gudri izskatās. Un Dievs saka, tāpēc, ka tu nometies uz ceļiem. Es šorīt arī nometos, tas ir vienkārši piemērs, es nesaku, ja? Es izliešu kādu īpašu svaidījumu pār draudzi šai rītā. Man nav jāgavē, man nav jālūdz. Nē, tevi jāpaklaus, tevi jānometās uz ceļiem. Wow! Un tagad uz vaigi. Ak, Dievs! Jau ceļi ir daudz. Bet nomesties uz vaigi, tas gan ir grūti. Nopietni! Tas nav grūti. Grūti karāties pie krusta. Grūti saņemt šķēpsēnā, grūti caurdurts rokas, grūti ir ērkšķi vainaks, grūti, ka tev rauj bārdu ārā. Saprot, pa ko ir runa, vai ne? Es iedrošināts. Tālāk Pēters saka, topiet par svētu priesteru saimi. Zini, ko Dievs grib? Vecajā derībā bija priesteri. Viņa uzdevums bija kāds? Nest upurs, tauts, labā. Īsumā sakot, tauta vāra ziepes, paldies par sūdus, ja? Un nu ir ziepes. Un Dievs saka, mums kaut kas jādara to. Dabo vērsi, dabo āzi, vērsītim kikts un galva āzītim šņakts, izlīst asins, vai ne? Asins apklāja grēkus, bet neizdzēš. Un, bet ir jānes upurs, lai grēki taptu, nu tā kā apklāti. Vecē darība. Un tad priesters vai manā Dievu priekšā un saka, un kungs, tu zini, ka es dzīvoju nešķīstā tautā, tā kā pravietis saka, ar nešķīstām lūpēm, ar nešķīstām sirdīm, un mēs esam atkāpušies no tevis, un kungs, mūsu tēvi ir grēkojuši pēc tevi, un šī tauta grēko, un arī es pats, augstais priesteris, vispār man bail nākt tavā priekšā, ak, kungs, ja?
Bet uzlūkošo vērs, uzlūkošo āzi, ja, un lai mēs nākamo gadu varam dzīvot ok. Tas ir vecā derība, un tas darbojās tikai uz gadu. Un tāpat pa vidam tur ir jāmaksā un ūbils jānes, un vēl nezinu kas, nu, neizstāstīšu. Bet priesteris iestājās par tautu. Lūkšanās un ar upuriem. Pēters saka, ejiet pie Jēzus, uzciliet no sevis, kam ir jāceļ? Mums, kā jāceļ, dzirdi, dari, celšana. Dzirdu, daru, ceļu. Ceļu savu dzīvi, ceļu savu nāmu, un jo vairāk nāmu Dieva valstībā ir, jo Dieva valstība ir pilnāka. Klints te ir jau nemainīga. Klints jau ir lūdzu, eku jums ir klints, Jēzus Kristi, celiet nāmas pa pilnam, vietas pietiks visiem, jo klints ir pa visu pasauli. Nav jādala teritoriju, ne? Un tad topiet par priesteru saimu. Kur dabot vēršs, kur dabot aicis, kas jānes Dievam par upuri. Un tad nāk Mārtiņa Vidzinieka mīļākā viena no rakstvietām. Tāpēc es jums saku, Romiešiem 12.1. Izlasam, vajadzētu jau zināt no galvas, bet nu tu, lai nesadzējot, nolasīsim. Romiešiem 12.1. Es jums lieku pie sirds, brāļi, Dieva žēlsirdības vārdā nodot sev pašus par dzīvi, svētu, Dievu patīkamu upuru, tā, lai ir jūsu garīgā, jeb grieķiska, loģiskā kalpošana. Dieva loģika saka tā. Dieva loģika saka tā. Vecajā derībā bija vērsīts un āzīts. Kurš ir vērsīts un āzīts jaunajā derībā? Droši. O, Pauli, mums bija aizdoms. Es un tu. Kāda bija atšķirība vecās derības vērsītim un āzītim? Viņš bija nonāvēts. Šis vērsīts un āzīts ir dzīves un pats nodod sev par upuri. Secība. Iet pie Jēzus, sāciet dzirdēt, sāciet mācīties no viņa, sāciet darīt. Tālāk darīšanas procesā, jo vairāk tu paklaus, jo vairāk viņa svētums, viņa vārds atklājās tev. Un vā, jūs esat šķīst un tīri tā vārda dēļ, tu dzirdi vārdu, viņš tev iet cauri, viņš tev attīri, tu sāci viņam paklausīt un tu baudi svētības un šķīstumu un tīrību. Jo dvēsele šķīstās, gars jau ir šķīstīts un tīrīts, bet dvēsele, viņš saka šajā, nu, Pēters tur pats saka, kad jūs paklausat Dievu vārdam, jūs tiekat tīrīt un šķīstīt. Jūs jau esat tīri to vārdu dēļ, ko es uz jums runāju. Paklausiet un šķīstiet savus dvēseles, kad jums atklājas Dieva vārds. Paklausot, jūs atrodat atvieglojumu un attīrišanu. Kam? Dvēselēm. Gars jau ir tīrs un šķīst. Ja? Es ceru, ka vienkārši. Āzītim un vērsītim izvēle nebija. Kur tad tu nu biji, āzīti? Manu. Tā mēs varētu pa sev dziedāt pirms Kristus, kur, ja patiesībā Jēzus varētu to dziedāt par mums, kur tad tu nu biji jāzīt man visu šo laiku, ja? Kāpēc tu kavējies pie manas nāk? Ja? Kāpēc? Pēters saka topiet par svētu. Svēts ir nošķirts Dievam. Svētuma jēdzens ir izkropļots. Ļoti bieži. Tie, kas nesā garas drēbes, ir svēti, vai ne? Garas drēbes, liels cepurs, liela krusta, svētais, tēvs. Mīļā, tā nav. Tā nav. Tā nav. Folklore? Nē, es jau nesaku, ka caur gardrēbēniem un liela krustainu un liela cepuru nevar būt svēts cilvēks. Tas nebija tas, bet tas nav svēts. Kādā vietā Jēzus saka sargieties no tiem, kas staigā garās. Drēbēs, ja? Labi, neiemiekšā. Ja? Tātad, kas ir svēts? Bet tur ir doma, ne? Viņš pravietis bija. Viņš bija pravietis, ja? Svēts ir nošķirts. Skaties, atnāc lūdzu sievu. Es tev oficiāli uzrunāju, dramatisks piemērs. Šī sievieta, načurp, viņa ir svēta. Viņa ir svētā. Un viņa ir nošķirta man. Amen? Amen. Paldies par upuri. Es zinu, es visu zinu. Es vairs tā neatļaušos. Viņa
ir nošķirta man. Un ir lietas, kuras ir tikai man ar viņu. Kā rezultātā rodās pēcnācēji, vai ne? Un tas ir labi, ka pēcnācēji rodās kaut kā rezultātā. Bet tu esi svēts, nošķirts Dievam, un Dievs saka, ko viņš grib ar tevi darīt. Un kādam viņš saka? Sēd 4. Maiņā, Ola. Ja? Un kādam viņš saka, vecīt, cik ilgi tu sēdēsi 4. Maiņā? Tu bāc pirmajā zvanā jāiet ārā. Zvino, kā posms. Pirmajā posmā tev jāiet ārā, ja? Ja, un viņam vēl te olas dzeltenums uz lūpām un māca piens nav apkalts. Saka, ej, pirmā maiņā, vā, un saka, ok. Ja? Un iziet un izsit, kungs, es tev paklausīju un izsit divas zobas. Zot, tu esi kruts, vai ne? Un es ar tevi biju laukumā. Cik ilgi sēdēs 4. Maiņā, ja? Paldies, brīnišķīgs piemērs. Svēts ir nošķirts. Nošķirts kam? Dievam un Dieva darbam. Topiet par svētu nošķirt priesteru saim. O, kurš vēlreiz, kas es esmu? Priesters. Nu, tas ir, mums asociējās priesters. Nu, tādā konfesijā, tādā. Mīļais, tu esi priesters. Ja tu Jēzus Kristus pieņēmis, tu esi aicināts par priesteri. Ko dar priesters? Nes upurs tauts labā. Iestājās par viņiem, lūdz, ziedojās, nāk Dievu priekšā lūkšanā. Amen? Amen. Tālāk. Tā ceturtā lieta. Nesiet šos, mēs jau trešo un ceturto sapinu kopā. Topi. Tu nevari tapt par priesteri, nenesot garīgs upurs. Kā nest garīgs upurs? Kas bija upurs numur 1? Romiešiem 12. 1. Sevi. Dievs nopietni, nevarēja atrast kādu labāku. Es nejūtos atbilstoši ieņemajamam amatam. Es neesmu derīgs, es pazanīšu kādam, bet Dievs saka, es meklēju kādu, kurš iestātos par tautu. Kurš iestātos, lai es viņu neiznīcinātu. Tāpēc, ka viņa grēka mērs ir tik liels, ka ja nebūs starpnieka, ja nebūs kāds, kas iestāsies aizlūkšanā, jā, Jēzus Kristus ir starpnieks, bet viņš ir izvēlējis, lai mēs būtu viņa partneri sadarbības. Un mums ir jālūdz par savām ģimenēm, par savu valstu, par savu pilsētu. Bet viņš saka, topiet nošķirt. Ja? Topiet nošķirt. Nepinieties ar pasaules darīšanām, nesasaistiet sev. Jānis jau arī teica, nav jau tā, ka mēs pārstājam dzīvot pasaulē. Ja? Mīļa, es esmu redzējis tādu novirzienu. Jā, to mans neklātiens bībeles skolotājs teica. Un es godīgi atkārtoju šos vārdus gadu. Viņš to pateica 30 vai 20 gadus apakaļ. Viņš teica tā, ja tiek izsludināts seminārs par labklājību, nu, 7 soļi, kā būt Dievu labklājībā, un tas ir ok. Konferenci pārpildīt. Ja tiek izsludināts kaut kāds tur ģimenes seminārs, sapulces ir liels, interesi ir liela, un tad tiek izsludināts svētums sapulces. Zāle tukša, ja, tas kā vējš pūš, un tas, ziniet, kā multenēs, tas adat kamols tur ripinās, vai ne? Nav populārs temats. Esiet svēti, disciplinēt savu dzīvi, pavadiet laika Dievu, iestājieties lūkšanā. Come on, kuru tas godīgi sakot dabiski interesē. Bet tas ir primāri. Un ja mēs ejam success 7 points, jā, panākumu 7 soļi, 5 soļi, 7 soļi, tam visam ir vieta. Bet primāri ir jābūt balansam. Mīļie, ir jābūt balansam, un otrā pusē ir jābūt dievbībai, svētumam. Zini, kāpēc?
Tāpēc, ka tad, kad cilvēks gūst panākumus un iet apsolītā zemē, Dievs viņam kratīja pirksti izrēliešiem un teica, bet kad tu ieji tajā zemē, tad nesaka viss mans spēks un es to sagādāju. Viņš zina, ka ir cilvēki dabā kaut kas tāds, kas liks tev izstiept krūtis, kas nāks, pienāks tev klāt lepnumu gars un pateiks, es, un zini, aiz lepnuma nenāk gāšanās. Aiz lepnuma nāk iznīcība. Augstprātīgie gāžās. Lepnums iznīcina. Dievs to visu zina. Mīļie, es uzmanīgi balansējiet. Esiet orientēti uz panākumiem. Bet vara un spēks bez gudrības, bez bijības ir ļoti, ļoti bīstam. Kāds lūdzu pasaka, amen. Tu vari iedot mazam bērnam automātu, un viņš brīnišķīgā stilā apvāks pusi no klāta sošiem, nesaprotot, ko pat īsti ir iedarījis. Automāts, vai tas ir spēks? Nu, es kā militārists, varbūt banāls piemērs, biju izbijis. Ja? Vai tas ir spēks? Mīļie, tas ir liels spēks. Tur ir liels vīrs vajadzīgs. Tur ir, ja tu neturi viņu tā, viņš tev izsitīs plecu. Tas ir kaujas un iznīcības ierocis. Tas ir varens spēks, tas ir pret ienaidnieku. Bet viņi taču var pavērst arī netīšām pret savējo un novākt. Cik nav bijuši tādi gadījumi? Mums ir cilvēki miruši. Ja? Man pažam ir, ja, gandrīz, nu labi, tas ir atsevišķs stāsts. Spēks un autoritāte bez gudrības ir bīstam. Dievs ir labs, Dievs ir gudrs tēvs. To, ko es gribēju pateikt. Ok, ko es gribēju pateikt? Ka spēks, spēks un autoritāte bez gudrības, bez bijības un bijība primāri savā ziņā. To ir grūti paskaidrot bijību vienā vārdā, bet tā, tas ir saistīts ar sirds attieksmi. Un tas ir saistīts ar svētumu. Jo Dievs ir svēts, un svēta Dieva tūmā nekas nešķīts nevar pastāvēt. Es zinu, ka mēs daudz dziedam dziesmas, tēvs, es tev rāpjos klēpī un cik ilgi tu esi gaidījis. Un tā tas ir, bet ir arī otra puse. Viņš nav tikai Abba tētīts, viņš ir Dievs, kas ir rijēja uguns. Wow! Neiet kopā, vai ne? Iet visi kopā, visi kārtībā. Ja? Bet viņam ir savu, tāpēc ir svētums nepieciešams. Mēs nevaram kļūt tādī, ir tāds vārds frivoli, ja? Es pat nezinu, ko viņš nozīmē, bet es zinu, ka viņi lieto. Ja? Gribējās paspīdēt, nekas nesanāca. Ja? Tādi krieviski tāds vārds paņi bratstva. Ja? Tāds mīļa man, un es pats arī tāds esmu kļūst. Jā, viņš ir Abba tēvs, bet viņš ir arī Rijai uguns. Dievs ir bijājums. Dievs ir bijājums, Dievs nav tāds, o, es domāju, viņam ir jādara tā. Zini, ka tu nonāc līmenī, ka tu sāc dot Dievam padoms, tad ir labi atvērt praviešu grāmatas, kur viņš pravietim, kas ir redzējis debesis, kas ir redzējis ķerubas, uguns rats, saka, vai Dievs ir cilvēks, vai kas, ka viņam vajadzīgs ir padoms, vai māls un māla pots strīdēsies ar savu radītāju tagad, ja? Tas sāp. Lepnībai. Bet pazemīgi es saku, es sapratu, es eju atpakaļ, es esmu tikai māls. Un tu esi podnieks. Es biju sajaucis kaut ko. Es iecēlu sev atkal podnieku kārtā. Mīļie Dievs runā. Mīļie Dievs runā. Mīļie Dievs runā, vai ne? Un tālāk, kad tu esi... Tev var nepatikt man seju un uzvedību, bet ja es sludinu patiesību, forši, vai ne? Ejiet, man vakar tā, tas afrikāns mācīja, ja? Viņš teica, jums var nepatikt, bet ja es sludinu patiesību, ir labi. Ejiet, uzciliet, topiet, nesiet garīgs upurs, pirmkārt nesi sev kā upuri, un tad paudiet. Tad, kad cilvēki ir gājuši pie Jēzus, saņēmuši atvieglojumu, uzņēmušies viņu jūgu, mācījušies no viņa, sākuši dzirdēt un darīt, celt no sevis un celt uz Dievu vārdu. Tālāk,
Viņi kopā ar citiem tur ceļ Dievu valstību, kurš centrā ir Dievu pielūksim, Dievu valstību, Dievu kārtību. Ja? Bet Pēters saka, starp citu paklausies, kungs piedod, ka es viņiem nepateicu to sākumā, aizrāvos. Es ļoti lūdzu pieraksti to. Pieraksti pirms 1. Pētera otrās nodaļas no 4. Līdz 9. Pantam. Tā arī pierakst, ja tu vari. Tā arī pierakst. Pirms 1. Pētera vēstules otrās nodaļas no 4. Līdz 9. Pantam ir 1. Līdz 3. Pants. Jā, tas ir pa tēmu, ir 1. Līdz 3. Pants. Tāpēc, kad būs auzas, ja nebūs, es jau mācu no 4. Līdz 9. Panākumu, 5. Soļos. Nē, ir drusiņi iepriekš soļi. Un viņi saka tā, ja tu gribi celt, ja tu gribi būt pa svētu priesteru saimi, uz ko tu esi aicināts, ja? Tad numur viens, pakāpies soli apakaļ un 1. Pantā, tad nu, atmetuši visu ļaunprātību un visu viltu, liekulību un skaudību, kā arī visu smēlnesības, kārojiet kā patlaban piedzimuši bērni pēc garīgi tīra piena, ka jūs ar to pieaugat, ka jūs ar to augat un to pat izglābt. Nu, tur pareizi jā, vajadzētu būt, ka jūs ar to pieaugat savā glābšanā. Ja jūs esat baudījuši, ka tas kungs ir labs, mēs nevaram celt ar ļaunprātību, ar viltu, ar liekulību, ar skaudību, ar mēlnesību. Mēs nevaram celt. Un mēs nevaram celt, ja mums nav spēciņu muskuļos. Kas mums dod spēciņu muskuļos? Dieva vārds. Bēbītim tas ir piens. Piens ir gan dzēriens, gan ēdiens. Cik es zinu no zīdaiņiem, vai ne? Pats piemirs esam kā nu bija. Un, bet bēbim taču nedod sākumā neko. Pareizi, mammas? Mammas? Pareizi. Nu, vismaz 1. Mēnesī taču neko nedod. Ja? Un ja mammiņai nav piens, tad dod pienam līdzīgi maisī, vai ne? Ok, piektā lieta, ja, par to paušanu. Pirmā Pētera 2:9, paskaties. Tātad ej pie Jēzus, sāc celt no sevs namu, kā tu cel, dzirdot viņu un darot to, ko tu dzirdēji. Tālāk top par priestari. Svēta priestara saime, esi nošķirts Dievam, esi pieejams Dievam, nošķiries, meklē viņu gribu. Tālāk nes garīgs upurs, protams, kad upurs esi tu pats, šeit es esmu, Dievs es esmu pieejams. Un piektā lieta, kad izieti šie posmi, tad paudiet, paust, no vārda paust, 9. Pants, bet jūs esat izradzēti cilts, ķēnišķīgi priesteri, svēta tauta, Dieva īpašums un rekur visiem šiem grandioziem tituliem. Mērķis. Divi mērķi. Nu, faktiski tāds. Lai jūs paustu tā varenos darbus, kas jūs ir aicinājis no tumsas savā brīnišķīgajā gaismā. Un desmitajā ir jūs, kas citkārt nebijāt tauti, bet tagad Dieva tauti, kas nebijāt apžēlot, bet tagad esat apžēlot. Skaties, mēs neesam tikai priesteri, bet mēs esam ķēnišķīgi priesteri. Priesteris iestājās par tautu, bet ķēniņš, ko ķēniņš dara tauti? Valda, vada. Jūs esat ķēnišķīgi priesteri. Mums vajadzētu tagad, nevajadzētu, bet partiju nodibināt mudīgi. Ja? Ķēnišķīgo priesteru partiju. Ja? Joks. Ja? Un tomēr. Ķēniņš valda.
ķēniņš ir Dievs, ķēniņš ir Jēzus Kristus. Mums, kā ķēnišķīgiem priesteriem, ir jāpauž Dieva varenie darbi. Kas ir Dieva darbi? To, ko Dievs ir darījis. Ja viņš ir kādu atbrīvojis no vēža, tas ir Dieva darbs. Ja viņš ir kādu atbrīvojis no dēmoniem, tas ir Dieva darbs. Ja viņš ir pasargājis maz bērnu, ka tam akmens vai spoguls neuzkrīt visu, tas ir Dieva darbs. Dievam tiek dot gods, kas mani pagodinās, to es celšu godā. Tu pagodini Dievu, Dievs pagodini tik vienkārši. Un tomēr. Un otra lieta, viena lieta, kas ķēnišķīgiem priesteriem ir jādara, kad ir jāstāst, ko Dievs ir darījis, un otrā lieta, kas ir jāsaka, ir valstības dekrēti. Kas ir valstības dekrēti? Citiem vārdiem sakot, tie ir Dieva vārdi, ko Dievs ir teicis. Amen? Ja Dievs ir pateicis, es celšu uz šīs klīns savu draudzi, un Elles vārtiem to nebūs uzvarēt, tad mēs vienkārši pasakām, Dievs ķēniņš izdeva dekrētu. Draudze ir celta uz klīns, uz Jēzus Kristus klīns, un mēs pasludinām ar šo dekrētu, daram visiem zinām, ka Elles vārtiem to nebūs uzvarēt. Punkts! Vēl viens dekrēts. Dieva valstībā. Svētīgi garā nabagi. Svētīgi pazemīgie. Svētīgi lēnprātīgie. Svētīgi noskumušie. Jo Dieva dekrēts saka, tie tiks iepriecināti. Mīļais. Labi, nobeigumā. Es zinu, ka jābeidz. 149. psalms. 149. psalms. Mēs jau viņu apskatījām iepriekšējā reizē. Tur 149. 149.9. Skatāmies. Lai darītu viņiem pēc sprieduma, kas jau sen ir rakstīts. Tāds gods būs visiem viņu svētajiem. Kas ir svētie? Ķēnišķīgo priesteri saimi, kas ir gājuši pie Jēzus, kas ir uzņēmušies viņu jūgu, kas ir sākuši dzirdēt viņu, kas ir sākuši darīt viņu, kas top nošķirti Dievam. Un Dievs saka, šitie te klausās, ko es saku, valdiet. Valdiet. Bet es neuzticēšu valdību kādam, kurš vēl muļķi lomā darbojas. Pēc statusa, jā, jau var cilvēks valdīt, bet ir jāaug, tā ir atbildīga lieta. Un es uzticams par mazām pārvaldības lietām, vai ne? Un tādēļ grūst kontinents. Amen? Amen. Un pievērsiet to, lai darītu viņiem pēc sprieduma, kas jau sen ir rakstīts. Spriedums jau sen ir uzrakstīts. Viss piepildīts, mums pieder uzvara. Sātans kaunā likts un nāvis vāra sakautā, Jēzus ir kungs. O, alelūja, viņš ir mans glābējs un viņš ir kungu kungs. Mātiņš smaidi, jo man nekad meldīja neizdodas. Labi, viss kārtībā. Ja? Man dziedāšana ir mans upurs. Man viņš patīk. Labi, skaties, spriedums jau sen ir uzrakstīts. Ja Dieva valstībā ir spriedums, ja? Daniela, mans dēls, ja tev pēkšņi Dievs uzrunā, Daniela, mans dēls, tu esi mans piemērs, tu jutīsies labi viss kārtībā, viņš saka. Ja Dievs saka, Daniela, mans dēls, man jau seni nospriests, kas tu būsi. Un ja tu būsi manā draudzē un manā valstībā trakais pravietis, kurš lec uz kreisās kājas un sludina pa Jēzus Kristu, tu tas būsi. O, vai es nevaru ar abām kājām? Mēs par to padomāsim. Bet tas jau sen ir izlēmts. Tu var neatdot sev Dievam par dzīvi patīkamu upuru, vai ne? Brīvās gribas likums.
Bet ja tu atdod rēķinies, ka var būt kreisās kājas likums, ja? Labi. Bet zini, kas ir? Tad, kad tu piekritīsi Dievu, kad tu esi radīts, lai lekt uz kreiso kāju un pravietot par Jēzus Kristu, tad, kad tev būs atjaunots prāts, tu atnāks lecot uz vienu kāju un teiks, es beidzot sapratu, Dievu gribu manai dzīvē ir laba, tīkama un perfekta. Un pat labā es esmu noguris. Ja? Konflikts. Labi. Dieva valstībā, tu zini, kas tu vēl esi? Vēstnieks. Ir tāda forša firma, valoda vēstniecība. Labi, labi, izgrieziet. Produktu reklāmu divkalpojumu laikā netiek izvietota. Ja? Un tomēr. Un vēstniecība. Viņiem ir message, speciāli angliski. Viņiem ir message. Angļu valoda pa brīvu, pirmo nedēļu. Ok, labi, jā. Viņiem ir vēstījums. Pie mums pat nejēga var iemācīties angļu valodu. Nu, es zinu, ka jums tā nav, bet es tev vēl vienu ideju piemēt. Ok, jā. Tas ir viņa vēstījums. Angļu valoda visiem un vēl citas valodas. Viņa vēstīja par valodām, viņa nes vēstījumu. Un ja viņiem ir krietni darbinieki, tad pāca viņiem ir grūti runāt, jo viņi runā visu laiku pa valodu vēstniecību. Ja? Tā bija ar Coca-Cola izplatītājiem kādreiz. Oh. Bet Dieva valstībā mēs esam vēstnieki un saskaņā 149. Pantu, vai, sorry, 149. Psalmu ir rakstīts tāds gods būs visiem viņa svētajiem. Tas ir pravietojums. Dieva valstība ik katram ir iespēja un gods būt par godu vēstnieku. Un vēstnieks nepārstāv savas idejas. Vēstnieks pārstāv savu valsti, savu ministriju, jā, savu prezidentu. Viņš nedzejo, viņš nedomā. Viņš izsaka spriedumus, kas ir pateikts viņam aiz muguras. Amen? Nu, bet tā ir. Vēstnieks neaizbrauc, Latvijas vēstnieks neaizbrauc uz Ameriku un saka, ziniet, es īsti nezinu ne pa de jure, ne pa de facto, ne pa saima, neko, bet kaut ko jau izdomāsim, ja? Vai ne? Cool! Un Ameriķāņi saka, kā tu domā, mēs varētu tur ievest savu karspēku jums? Tur pie Rīgas 5000 vīri. Why not? Davai, ja? Brauc iekšā, tad cilvēks atķer galvu, sākuši amīšu iebrukums, vai ne? Mēs saku, jūsu vēstnieks teica, ka drīkst, kurš viņš ir, mēs viņu tūlītās iedodiet automātu, vai ne? Saprot, vēstnieks pauž vēsti. Un tāds gods. Un skaties, piektais pants es apsolīju, ka beidzam. Ārā sabiezē negaisa mākoņi un kaut kur citur arī pieci, ja? Tas ir gods būt Dieva vēstniekam. Tas ir gods. Un piektais, svētie, lai priecājas ar lepnumu un lai viņi līksmo savās dusas vietās. Tas ir lepnums būt Dieva vēstniekam. Tas ir gods un tas ir prieks. Un par secību un kārtību Dieva valstībā nopietna lieta. Un paldies par tavu izturību un esiet svētīti un ieņemiet vakants Dieva valstības vēstnieku amatos, darīsim to, būsim drosmīgi, nebaidīsimies, būsim auglīgi, izplatīsimies augļos, būsim auglīgi, vairosimies, iekarosim, ieņemsim zemi, piepildīsim viņu, ja? Lai uz klīns ir vairāk Dieva nami. Un lai Dievs to pagodināts. Amen? Amen. Un darīsim to pareizā secībā. Es atceros, kādam bija aizaudzis dārs. Un viņš tur gribēja audzēt puķis. Un jāņog krūms. Un pateic, tanti tā bija viena laukos. Un tur pateic,
Paulīt, tur Maruts tantei vajag nelielu palīdzību. Es kā bērns, nu, nelielu palīdzību, vai ne? Padot vecai tantei kapli vai ūdeni atmest no akas. Tu aizēji uz viņas dārzu, viņai vajag palīdzēt dārzā, un tur skan dziesma. Deep in jungle, vai ne? Tā dziesma, ka tur ir džungļi. Un tanta, jā, tur ir džungļi, un viņa saka, te būs zieda, te būs jāņem krūms. Kur? Viņa saka, oh, nē, džungļos, nē, tos tu iztīrīs. Pirms iestādīt maipuķis vai kādas puķis vai krūms, ir jāiztīra, amen. Ir jāiztīra no džungļiem, ir jāsadedzina, ir jāizravē, ir jāuzirdina augstni un tā tālāk. Un tad sēkliet iekšā, amen. Tas pats ir ar mēlnisībām, liekulībām un visām citām lietām, ka Dieva vārdu iestāda tādā pārņemtā neforšā augstnē. Nu, kas tur nonāk? Viss tas nomāks viņa. Viss tas nomāks Dieva vārdu sēklu, vai ne? Nu, nevajag tā, ja? Labi, lūdzam. Un tad himna arī būs, vai ne? Jā. Debes Tēvs, es Tev pateicos, kad mēs kopā varam apskatīt Tavu vārdu. Es pateicos Tev par šo ļaužu apbrīnojamo brīnišķīgo izturību, Kungs Dievs. Bet es zinu, Kungs Dievs, ka tā ir svētība. Tā ir svētība. Tā ir svētība. Tā ir svētība. Tavs vārds ir svētība. Tavs skaidrība ir svētība. Kungs, Tu esi arī mūsu skolotājs un aizpildi tos saprašanas robas, ko es nevarēju, nemācēju pasniegt, bet, Kungs Dievs, lai tāda vienkāršība iedāk iekšā katrā vienā, kurš to grib, ka viņš saka, wow, kāpēc es agrāk to nebija pamanījis? Un es teikšu, un tad, kad tu to pamanīsi, es teicu, slāv Dievam, to paveic tā kunga gars un vārds. Tāpēc Tēvs, es Tev ļoti lūdzu, dod savas valstības atklāsmes, gudrības un atklāsmes garu, un Tu jau esi devis, un lai cilvēks sirds top apgaismots un prāta acis un uztver. Un Kungs Dievs palīdz mums nenodarboties ne ar individuālo, ne kolektīvo, ja tā varētu teikt, dzējošanu. Un zem dzējošanas es domāju, kad mēs kaut ko pieliekam Dieva vārdam nost, vai atņemam nost, lai mūsos ir bijība, debes Tēvs, palīdz, es Tev lūdzu izliet dievbību šodien, Kungs Dievs, ka mums ir bail, ka mēs bīstamies kaut ko pielikt klāt vai atņemt nost Tavam vārdam, jo atklāsums grāmatā stāv rakstīts, kas kaut ko pieliks klāt vai atņems nost, tur ir spēcīgi vārdi teikti, debes Tēvs, lai arī Tu esi labs Tēvs, tomēr Tu esi arī Dievs, kas... Tu esi Dieva vārds, kam mēs dosim nolēsumu, kuru priekšā mēs atskaitīsimies. Kungs, es Tev lūdzu, lai mēs esam tādi, kam nav jānožēlo neviens ļauns liekas vai liekas vārds. Jā, ka mēs nepievienojam neko Tavam vārdam, bet, kā saka, centies Dieva acīs būt krietens darbinieks, kam nav par ko kaunēties. Un ja Tu dari, ja Tu būsi darījis, to, ko Jēzus Tev saka, tad viņš atnāks pie Tevs teiks, malacis Tu krietnais un uzticamais kalps ieej savu kunga priekā un atdusā, vai ne? Malacis. Kāpēc Tu esi malacis? Tāpēc, ka Tu darīji tikai tik, cik Tu dzirdēji, vai ne? Un ar to pietika. Dievam daudz nevajag, vai ne? Dievam daudz nevajag. Un visu tomēr, vai ne? Paldies, Kungs, par Tavu vārdu. Paldies par Tavu īpašo svētību. Paldies par Tavu darbu. Paldies Tev. Kungs, es Tev pateicos, ka Tu esi satriecis čūskas varu. Mēs uzvaram čūsku, veco pūķi, sātanu ar trīs lietām. Ar tā jēra asinīm, ar savu liecības vārdu, un ka mēs savu dzīvību un dvēseli nemīlam līdz pat nāvē. Es apliecinu, ka čūska ir sakauta, krāpnieks un viltnieks ir sakauts. Es apliecinu, kad velnam, kā rūcošai lauvai, rīkle ir aizbāsta. Zobi izsisti un var atņemt. Un kas ir pasaules uzvarētājs?
tas, kas tic, ka Jēzus ir Dieva dēls, un šī ticība turpina uzvarēt pasauli un tās sistēmu. Un šo ticību svētī pats visaugstais Dievs. Un tādi ir viņa līdzekļi uzvarai. Pazemīgs gars, lēnprātīgs sirds, satriekts sirds, padevīgs sirds. Šais esmu, kungs, sūti man. Es arī aicinu katru vienu, kas kaut kas, tu zini, kurā posmā tu esi, vai ne? Vai tu esi nācis pie Jēzus, vai tu esi cēlis, paklausot viņam, vai tu esi jau svēto priestara saimē, vai tu esi, es nezinu, nu, izvērtē katrs viens, kurā posmā. Bet ja nē, tad ļoti pragmatiski un saka, Jēzu, es eju apakaļ pie tevs, es eju no cūks, no cūku līmeņa prom apakaļ pie tevs. Runā ar viņu, ej apakaļ pie viņu. Ja tu esi sācis celt, tad prasi, Jēzu, kā man celt? Ko man darīt? Kāds ir nākamais solis? Amen? Amen. Kā būt par priesteri, kā būt par ķēniņu, kā valdīt mazās lietiņās? Mazās lietiņās, mazās lietiņās, mazās lietiņās. Un saka, rādi, kā darīt? Varbūt arī lielās lietās. Runā ar viņu. Zini, ka Dieva vārds izskan, tad kāds ir teicis, ka svētais gars ir vispraktiskākā persona visumā. Varbūt tev svētais gars tagad kaut ko saka. Ieklausies sirdī. Ieklausies, ko viņš tev saka. Un ja tas iet kopā ar Dieva vārdu, labāk dari to. Labāk dari to. Labāk dari to. Labāc sāc darīt to. Kungs, es tev lūdzu, runā uz katru vienu. Un ieliec sirdī lietas, atgādina lietas, vai iedves jaunas lietas. Un zini, ka Dievs runā, viņš jau nerunā, lai rātos, vai izbiedēt, vai nosodīt taču, nē. Kad Dievs runā, viņa balss ir noteikta, skaidra, bet es nesaredzu viņu kā uzbāzīgu vai biedējušu. Ja? Jā, viņš runā par nopietnām lietām, bet tādu stingru, skaidru, bet tādu svētīgu skaidrību un stingru veselību pār kāda. Zini, Velns saka tā, klausies, Velns saka tā, o, Dievam kaut ko no tevs vajag, un ja tu paklausīsi, tas būs tāds, paklausies. Jēzus teica, nāc pie mans, es tev gribu atvieglināt, un tad mācies no mans. Esi pazemīgs un esi lēnprātīgs, un būvē uz šīs klints. Un būvniecības iemesls ir neviens cits, lai tavs paša nams nesabrukta. Mīļais, atver acis, tas ir tavās un manās interesēs. Amen, amen. Tās svētīgi atri vienu. Turpin darīt savus brīnumdarbus. Jēzus vārdā. Amen.